prieks jūs redzēt kuplā skaitā. Es zinu, kad vēl daži arī ieradīsies un nāk vēl šobrīd. Arī mums tukuma kolēģi vēl piebrauks. Ievadam es gribu teikt, daļa zina, daļa varbūt nē, kad arī Jūrmala kopā ar mūsu sadarbības partneriem tukuma novadu Engure, Lapmeša ciems, arī mēs esam apzinājuši savu nematerālo mantojumu, pašas sakņu saknes, tas ir zvejniecības mantojums, un arī mēs vēlamies rakstīt pieteikumu, lai Latvijas nematerālo mantojumu sarakstā iekļautu mūsu prasmes, kas ir saistīts tieši ar zvejas tīklu darināšanu. Tas ir pats pirmsākums. Un man vienreiz labs Latvijas eksperts nematerālo mantojumu ziņā teica, kā Jūrmalai nematerālais mantojums? Nopietni! Nu, mums ir ļoti bagāts nematerālais mantojums, un es domāju, ka mēs tieši ar mūsu sadarbības partneriem mēs apzināsim to un izcelsim gaismā un parādīsim arī to visai Latvijai. Un es domāju, ka šis seminārs ir ļoti labs ievads, un paldies Nacionālām kultūras centram arī Gitai Lancerai, ka jūs esat pie mums atveduši, tas ir pierādījums jau vien tas, ka mums ir nematerālais mantojums, un tas ir jums labs ievads tādai apzināšanai, kas ir nematerālais mantojums, kā to var izmantot gan ekonomikā, gan arī tēla veidošanā. Un es tiešām aicinu visiem palikt, noskatīties filmu. Tā ir tik fantastiska, godīgi runājot, es datorā viņu divreiz skatījos, jā. Un bikiņi nedaudz asars viesās acīs, un es sapratu, kā mēs varam pierādīt šo savu zvejniecības mantojumu, neskatoties uz to, ka mums saka, jums jau šeit nav zvejniecība, ko jūs gribat, bet mums ir Brīvdabas muzejs, kura pamatfunkcija ir zvejniecība. Līdz ar to baudam šo dienu, baudam šo semināru un ar jaunām idejām nākam kopā un saglabājam savu mantojumu. Paldies Dacei Ziemelei. Un nu jau aicinu pirmā runātāju, Lolitu Ozoliņu, kas ir zīmolvedības un komunikācijas eksperta, kā arī Latvijas Kultūras Akadēmijas Kultūras un Mākslu institūta pētniece. Un šodienas prezentācijas tēma ir nemateriālais kultūras mantojums vietas zīmološanā, izmantošanas iespējas un piemēri. Lūdzu, vārds tev. Paldies, Agnese. Labrīt. Man ir tiešām liels prieks par Latvijas Nacionālā kultūras centra uzaicinājumu būt šeit un runāt par divām šķietami saprotamām, pašsaprotamām lietām. No vienas puses šī nepieciešamība pēc vietas zīmološanas vai vietas zīmola izstrādes, kā tāds vietas mārketinga, bez kura visticamāk šobrīd nav vispār iedomājama mūsdienu, no vienas puses tāda tiešām zīmolvedība, no otras puses arī konkurētas spēja starp dažādiem novadiem, pilsētām, vietām kopumā. Un no otras puses nemateriālais kultūras mantojums, un lai gan man pašai jau ilgāku laiku strādājot un kad konsultējot gan praktiski esot iekšā dažādu vietas zīmolu veidošanā, ir šķitis, ka nemateriālais kultūras mantojums ir tā viena lieta, kur ir meklējams ārkārtīgi unikālas vērtības. Savukārt tas nav tik vienkārši. Šos nemateriālās kultūras mantojuma vērtības pirmkārt ieraudzīt, otrkārt izvērtēt, izpētīt un treškārt pārnest vietas zīmolā. Un es mazliet šodien tāpēc arī savā šajā te prezentācijā vēlējos izgaismot tās iespējas un tās izmantošanas prasmes vai piemērus, kur vietas zīmolos parādās nemateriālais kultūras mantojums. Un tās prakses ir ļoti dažādas, tiešām ļoti, ļoti atšķirīgas, sākot no tā, ka novada zīmolos tiešām vizuālā identitātē parādās, ļoti spilgt parādās nemateriālais kultūras mantojums, līdz tādām dažādām izpausmēm, elementiem, kas ir tikai kā tāds tiešām maza prakse, kas ir, piemēram, piedzīvojama kādā kafejnīcā vai kāda sēta, kura tiek izcelta vai kāds kulinārais mantojums, kas tiek pasniegts kafejnīcā, un tajā vietā viņš ir atrodams, bet viņš netiek nekādā veidā neatzīmēts kā vietas sastāvdaļa vai kaut kas tamlīdzīgs, kas šķietam viesiem, turistiem un tā tālāk liekas, ka tā ir tā vietas piedāvājums, bet pēc būtības to vēl ir vēl izcelt un vēl var, protams, aktualizēt. Un jā, un tamdēļ es noteikti arī sākšu, un sākumā mazliet ir daži tādi teorētiski slaidi, bet vienkārši no tā, lai mēs būtu tādā uz tādas vienas lapas par to, kas tad ir vietas zīmols un kā šis nemateriālais kultūras mantojums, tā elementa, tā
vērtības iespējas var tikt iesaistītas vietas zīmolā. Un tad būs vairāk piemēru, sākot tiešām no tādiem apjomīgiem vietas zīmoliem, novadiem, pilsētām, līdz pat tādām mazām detaļām. Un arī tiešām pieskaroties šim Latvijas nemateriālā kultūras mantojuma sarakstam, jo gan vēsturisko zemju likums, gan arī šis nemateriālās kultūras mantojuma saraksts jau ir tāda ārkārtīgi liela bāze, bagātība tam, no kurienes tad smelties un ņemt, un zināmā mērā arī šīs kultūra telpas un kopienas kļūst kā tādas mantojuma nesēja jau tādā dabiskā veidā. Bet, protams, ka viņas ir tādā mārketinga un zīmola vedības procesā jāievelk vai jāiesaist. Tā kā tas ir vēl viens tāds process, menedžēšanas, var teikt, darbs. Nu, lūk, un man būs tāda sarežģīta lieta, ka es vadīšu prezentāciju no šejienes, tad es domāju, ka viss būs labi, bet nu, mazums kā. Tātad vietas zīmols. Kas tad ir vietas zīmols? Un vienkārši šobrīd varbūt neejot detaļās vieta, varbūt pilsēta, novads, valsts un tā tālāk. Un es parasti mēģinu skatīties tiešām ļoti strateģiski, arī pētot dažādu pilsētu, novadu, vietu, attīstības stratēģijas un skatīties, kā tad šis zīmolvedības vai mārketinga jautājums tiek ienests arī šajā te attīstības stratēģijā. Protams, ka mēs visticamāk nerunājam tādos mārketinga zīmolvedības konceptos vai ne terminos arī šajā attīstības stratēģijas kontekstā, bet pēc būtības, ja vietas zīmols tiek veidots stratēģiski, attīstīts, monitorēts, vadīts un tā tālāk, kā stratēģisks mārketinga, protams, process, tad var likt vienādību zīmu vieta, tā ir reputācija, tā ir, nu, zināmā mērā, atpazīstamība, tēlu veidošana un tā tālāk. Visas labās lietas, ko nu vien var no zīmola vedības sagaidīt, zināmā mērā. Un domājot par šo te mērķi, ar kādu tad vietas zīmols tiek veidots, tad parasti tam ir kādi strateģiski mērķi, ko mēs šeit, ar ko šīs vietas unikalitātes mēs gribam izcelt, radīt, veidot, ar mērķi, lai kaut ko uzlabot, piesaistīt, attīstīt un tā tālāk. Un parasti tas ir saistīts ar trim auditorijām. Nu, kādas tās ir vietai? Kas varētu būt tās trīs auditorijas? Vietējais iedzīvotājs, uzņēmējs. Tieši tā. Tās ir tās klasiskās trīs auditorijas, kuras tad, protams, vēl var detalizēt, skatīt un domāt no katras vietas, cik tad katrai vietai vietējie iedzīvotāji ir, piemēram, jaunieši, ģimenes ar bērniem, seniori, cita veida vēl kategorijas un tā tālāk nozīmīgas. Un šajā te, varbūt šaurākā izpratnē vietas zīmola mērķis ir stiprināt vietējo iedzīvotāju lojalitāti, pēc būtības tas ir viens no tādiem galvenajiem mērķiem. Nu, tā kā tāda būt savas vietas patriotam, būt savas vietas vēstnesim. Protams, ka tas varbūt ir tāda šobrīd izklausās pietiekam retoriski no manis sakot, būt vietas patriotam nozīmē ļoti daudz citu lietu, ne tikai tam, ka man šī vieta saistās ar kaut kādu vietas sajūtu vai ar kaut kādām kultūras vērtībām, ir ļoti daudz arī praktisku lietu. Pakalpojumu saņemšanas kvalitāte, vispār tāda saimniekošanas iespēja, uzņēmējdarbības attīstība un tā tālāk, vai ne? Tas viss veido šo te nosacītu piesaisti un attiecīgi arī lojalitāti vietai. Bet, protams, ka vietas zīmols no vienas puses ir tas ietvars vai tā platforma, kur šīs te visas lietas atkarībā no katras vietas strateģiskajiem mērķiem var attīstīt. Savukārt, runājot par nemateriālo kultūras mantojumu, nu, vienkārši mazliet pieskaroties tam, kas tad tas ir, tad nemateriālais kultūras mantojums tiek definēts kā dažādas vērtības, dažādas prasmes, spēles, mutvārdu izpausmes formas, zināšanas, pieredzes, kā arī dažādi saistīti priekšmeti, artefakti un tā tālāk. Es varbūt norādīšu vienu lietu, kas šeit ir tā kā definēta, ka kultūras mantojuma definīcija neietver nemateriālo kultūras mantojumu, kas ir saistīts ar citām kultūras izpausmēm, festivāliem, svētkiem. Bet tas neizslēdz to, ka festivāli, svētki un citas norises var kļūt par to, piemēram, par kaut kāda nemateriālā kultūras mantojuma saglabāšanas vai popularizēšanas vai atpazīstamības nesējiem. Piemēram, Nēģu svētki Carnikavā, Nēģu gatavošanas prasme ir ierakstīta nemateriālajā kultūras mantojumā, savukārt svēti kļūst par tādu pasākumu, kurā tad var
gan popularizēt šo te prasmi, gan reizē, protams, arī veidot vietas atpazīstamību, vai ne? Nu, lūk, līdz ar to ir dažādi šie te, dažādas formas, komunikācijas, mārketinga formas, kuras var vēl izmantot, lai šo te nemateriālā kultūras mantojuma elementu vai vērtības, tā teikt, padarītu redzamas, padarītu dzīves, paradītu vai pierādītu vai piedzīvotu to dažādas izpausmes. Nu, lūk, bet kas ir ļoti svarīgi no šī te nemateriālā kultūras mantojuma arī definīcijas ir tas, ka tās ir zināšanas, tās ir prasmes. Un pēc būtības arī vietas zīmola kontekstā, vietas zīmols arī ir dzīves. Vietas zīmols pats par sevi var kļūt par mantojumu, par kultūras mantojumu, par vietas unikālas vietas arī mantojumu, kas nes sevī ļoti daudz zināšanu par šo vietu. Šodien šie te minētie tīkli, zvejniecības tīklu veidošanas arī braucot Jūrmalā iekšā, skatos arī aprīnojamā kultūras vai tad var teikt koka arhitektūra, kas arī zināmā mērā ir tāda vietas kultūras pazīme, vai ne? Līdz ar to ir dažādas detaļas, dažādi elementi, kas noteikti var kļūt par tādu pietiekam unikālu saistvielu vietas zīmola vai nu vizuālā identitātē vai arī, protams, šajā saturā. Un runājot par nemateriālā kultūras mantojuma izpausmēm vai šīm te pielietojuma iespējām, tad es teiktu, ka dzīves mantojums, vienādība zīme, nemateriālais kultūras mantojums, kā tas arī tiek bieži vien definēts, bieži vien kļūst par tādu ļoti dziļu, ļoti emocionāli un subjektīvi spēcīgu piesaisti tai vietai. Jo tās saknes, mantojums, identitāte, piederība, nu liekot starp šiem te vārdiem zināmā mērā, vienādības zīme ir tiešām tas, kas vai nu pilsētas iedzīvotāju kopienu, vai atsevišķas mantojuma kopienas piesaista, veido piederību konkrētai vietai, konkrētam kultūras mantojumam un tā tālāk. Tā kā sevišķi šis te mantojums vēl tiek saglabāts, nodots no paudzes paudzē, un vietas zīmols ir viens no tām platformām vai viena no tām formām, kur tas var tikt gan saglabāts, gan arī zināmā mērā mantots, vai ne? Nu, lūk, un šeit ir tiešām tāds ļoti labas lietas, kas iet roku rokā, tad, kad mēs arī strādājam pie vietas zīmoliem, parasti tiek domāts gan par ilgtspēju, gan tiek domāts par dažādām praksēm, kuras tad tīri strateģiski vietas zīmols var, tā teikt, attīstīt, veidot un tā tālāk. Un visi šie te termini vai jēdzieni zināmā mērā parādās arī vietas marketinga, vietas zīmola kontekstā. Kopiena, kultūra telpa, nemateriālais kultūras mantojums, elementi un tā tālāk. Un runājot par tādu, kas tad ir tās pirmās lietas, kas saistās ar vietas atpazīstamību, parasti vietas identitātes saturs tiek meklēts tajā centrā. Tas šeit ir uzīmēts baltais laukumiņš. Centrs ir parasti tas, kas ir pats redzamais. Fiziski objekti, ar kurām saistās konkrētā vieta. Piemēram, ja mēs sakam Parīze, kas tad ir tas objekts, kas nāk prātā? Eiffeltornis. Jūrmala? Jūra. Jā, vai piekraste, vai atkal attiecīgi kāda apbūves vieta vai ainava, kas tas būs, varbūt kaut kas vēl cits, kājas vai jau kaut kas vai ne, attiecīgi no dabas nākoši. Jā, primāri arī vietas zīmolvedībā ir skatījums uz šo te centru vai tās pirmās lietas, ko nevar mainīt. Tā kā var teikt, daba, ainava mainīt, protams, var. Bet nu, tik, cik tas ir vienkārši arī kā kultūras mantojums, kā objekts, kas ir saglabājies cauri laikiem. Citā vietā tas varbūt ir pilskalns, citā vietā varbūt tā ir skaista tiešām ainava Daugavas, piemēram, līkoči un tā tālāk. Kas tur ir un to var izmantot kā tiešām kā tādu zīmolvedības satura resursu. Tātad primāri vietas identitātē mēs skatāmies pēc šīs te vietas dabas elementiem taustāmiem, tur esošiem elementiem. Sekundāri
Nu jā, un tur šajot tālāk, tad tās ir dažādas, jā, jau pieminētās dabas ainavas, industriālie, urbānie, dažādi elementi, arhitektoniskie, baznīcas, ūdenstūņu, senvietas un tā tālāk. Otrs jau tāds sarežģītāks līmenis, domājot par zīmolu vedību, un arī ir meklēt šo te resursu, saturi, šie te kultūrvērstuski elementi, kas ir vairāk saistīti ar sociālu sadzīves iespējams vidi, jau ejot ceļā uz nemateriālo kultūras mantojumu, nu, piemēram, saimniekošanas prasmes, piemēram, Līgatnes papīra fabrikas teritorijā ir šī te apbūve, kas ir tāda tā kā māju sērija, kas ir īpaši uzbūvēta, lai strādniekiem būtu, kur dzīvot. Bet tā ir tāda sociāla vide, kas ir palicis arī kā mantojums, vai ne? Vai man, piemēram, bija saruna ar Čekavs nevalstiskā organizācija pārstāvjiem, nu, kāds ir mums mantojums? Un mēs esam Čekavs vistas. Un ko tad mēs vēl varam, ko mēs varam ielikt zīmolā? Bet tāpat tur arī ir savas industriālās vai rūpnieciskās tradīcijas. Vai ne? Pat meklējot tālāk, ejot no tās vietas dabas un citiem aspektiem, kas noteikti ir, bet domājot vai neko tālāk. Katrā vietā ir kaut kādas šīs te saimnieciskās vai sociālās vai attiecīgi kultūra vēsturiski veidojušās, politiski veidojušās iezīmes, ko noteikti var meklēt un skatīties arī zīmolvedībā. Un trešais līmenis, tas ārējais, kas ir no viens puses tas sarežģītākais, kur ir diezgan grūti pārnest zīmola saturā, varbūt ne tik grūti, bet tieši domājot par to uzturēšanu un tālāk nešanu, un kas tad to visu arī tad kā veido un tā tālāk, tie ir šie te netaustāmie, autentiskie, simboliskie, reizēm pat, iespējams pat pazudušās vērtības, kuras ir jāmeklē, kuras var atjaunot. Nu, piemēram, Soitu kopienā bija šīs te dūdes, kas pēc būtības bija zudusi prasme, bet pateicoties kopienai, šobrīd, kā mēs pirms pāris nedēļām tiekoties UNESCO nemateriālā kultūras mantojuma konferencē, uzzinājām, ka 1% no Soitu kopienas, bet varbūt kopiena nebūs tas pareizais vārds, bet ir iemācījušās spēlēt šīs dūdes, ne tikai atjaunojuši, bet arī spēlējuši. Tie ir ap 1300 cilvēku, iedomājoties 1% no Jūrmalas, ja atjaunot prasmi. Patiesībā ļoti autentiski meklē, ne tikai meklējumi, bet arī autentiska dūda atjaunošanas lieta, kas šobrīd ir kļūst par tādu kopienas un savas vietas, bez maz simbolu, vai ne? Un tas ir iespējams. Šie te dažādie... Atpakaļ. Varbūt atpakaļ. Jā, paldies. Šie te dažādi autentiskie vai oriģinālie, pat arī saistoties ar nemateriālā kultūras mantojuma elementiem, vērtībām, dažādi satura lietas var būt gan leģendās, mītos, iespējams dažādos nostāstos un tā tālāk. Tikai atliek, kā saka, rakt un meklēt un viņas izcelt ārā. Un, protams, arī vēl domājot par to, ka marketinga kontekstā viņiem ir jāiedod savus noformējumus, sava iespēja, kā to padarīt redzam un tā tālāk. Tas nav arī tik vienkārši. Bet tomēr, šī tā interesantā sadaļa, un šī man arī interesē manās studijās, jo šobrīd arī eju pēdējos metrus, tā teikt, suņas te jāpārkā pāri ir disertācijas izstrādē, kurš tiešām šādu nemateriālā kultūras mantojuma elementu spētu sēlīs pusē gan un skatoties, kā sēlīs nevalstiskās organizācijas, kā kopienas spēj šo te nemateriālā kultūras mantojumu pārvērst tādā mārketinga produktā, gan turisma, gan citos produktos. Ļoti, ļoti interesanti. Ļoti pat intuitīvi šķietam, ja, bez tādiem priekšrakstiem citu reizi. Ļoti, ļoti interesants darbības. Bet tas ir iespējams, un šis ir tiešām tas lauks, kurā arī slēpjas tāda, var teikt, ļoti dziļa sajūta par savu vietu. Jo citreiz cilvēki tā kā stāsta, nu, piemēram, es arī domāju, ka jūs, ja jums būtu jāstāst par savu vietu, kas tas būtu, droši vien jūs sākt no kādas ģimenes, no savām mājām, no savām atmiņām, ar ko jums saistās šī vieta,
Un tad jūs varat attīstīt, vai ne? Tā kā tālāk to stāstu līdz kādām nodarbēm un tā tālāk. Pie kam arī vietas identitāte vai vietas identitātes izpausmes var būt arī tādas, kā pietiekam mobīls, ja mēs, piemēram, esam dažādā sabiedrībā vai dažādā vidē, mēs pēc būtības varam sevi, savu identitāti, arī zināmā mainā, mainīt vai sevi pozicionēt, kā mēs atkarīgā situācijā gribam. Vai vienu brīdi mēs esam jūrmalnieki vai jūrmals iedzīvotāji, citu brīdi varbūt mēs esam, nezinu, latvieši vai lībieši vai kas tas būtu. Vai ne? Tā kā arī tāds aspekts ir jāņem vērā, bet tas jau mazliet cits stāsts. Un ejot uz priekšu, domājot par vietas zīmološanu, kultūra, nemateriālais kultūras mantojums kopumā, vietas identitāte un vietas tēls ir tik ļoti, ļoti cieši saistītas lietas un savā ziņā pēcecīgas lietas, jo vienu otru reflektē. Bet bieži vien ir tā, ka nav jābūt izstrādātai vietas identitātei, bet mēs jau apmēram jūtam, mēs zinām, kas tā ir par vietu, no dažādiem priekšstāstiem, no dažādām pieredzēm, vai mēs esam dzirdējuši medijos, vai mēs esam caur savu pieredzi, vai mums kāds ir stāstījis, vai ne. Mēs šo te vietas tēlu noteikti veidojam no ļoti daudz dažādiem avotiem, no ļoti daudz dažādām pieredzēm, informācijas un tā tālāk. Bet ja tas ir mērķtiecīgs process, tad, protams, tas ir pietiekami gan ilgtermiņa process, gan arī, protams, tā ir pietiekami tāda pēcsacīga darbošanās arī ar šo te kultūras mantojumu, nemateriālo kultūras mantojumu. Es palaikam ieskatos vienkārši, jo es mēdzu aizrunāties, līdz ar to ir vienkārši jāpasako līdz šim laikam. Nu jā, un vietas zīmola, protams, ļoti tuva māsa vai tas elements ir šī te vietas identitātes izpēte, vietas identitātes elementa izpēte, kur nemateriālais kultūras mantojums, protams, ir klātsošs. Noteikti jūs man jautāsiet, un varbūt, ka to var paturēt arī beigām diskusijai, ko darīt vietām, kurām nav šī nemateriālā kultūras mantojuma, kas notiek tajā gadījumā. To mēs varam vienkārši varbūt ielikt tādu nelielu āķi tajā, domājot par jautājumiem. Bet, protams, ka jebkurā vietā var kaut ko atrast sevišķi arī šobrīd, kas ir liels izaicinājums pie administratīvu teritoriālās reformas, ka vairākas teritoriālās vienības novadi ir apvienojuši mazākus vietas un tā tālāk, un tad ir tās bažas, ko lai mēs daram ar savu identitāti, ar savu unikālā, piemēram, pagasta vai savas vietas identitāti, kas iespējams tajā lielajā novada zīmolā var pazust vai var neizcelt, vai viņš var būt liekas mazsvarīgs. Tāda ir vairāk gadījumu šobrīd arī Latvijā, kur tiešām ir tādas zināmas problēmas par dažādu šo te mazo vietu ar unikālu mantojumu, piemēram, Beverīnu, ja tad Valmieras novadā vai tajā pašā Sēlijā vairākas vietas, kur ir tiešām ļoti spilgts, iespējams ļoti tūs Latgaļu pierobežai vai nesošs mantojums, kas tomēr zināmā mērā varbūt kļūst kaut kāds marginalizēts. Varbūt nesvarīgs un tā tālāk. Ja tātad tas arī tas ir tāds tiešām diezgan vai nu strateģiski vai arī pat reizēm politiski izšķiršanās, ja domājot par šo te dažādu atsevišķu vietu nemateriālā kultūras mantojuma vai tādu vietas, varbūt pat identitātes, sajūtas ņemšanu vērā vai neņemšanu vērā šīta vietas zīmola kontekstā. Nu lūk, un tojoties jau pie dažiem piemēriem, es mazliet arī atļāvos ielikt dažus citātus no pētījuma, kuras veicu tieši par pilsētu zīmoliem. Un es arī intervēju arī Jūrmalā, Liepāja, Rēzekne, Valmiera, Daugavpils, Ventspils. Veicot tā tiešām apjomīgu pētījumu par to, ko domā no viens puses zīmolveži par nemateriālo kultūras mantojumu un arī, ko domā paši pilsētu zīmolveži. Šoreiz vairāk fokus no to zīmolvežu ekspertu profesionāļu puses, kas ikdienā strādā ar šiem te zīmoliem. Un tie ir daži tādi, varbūt tādi citāti, praktiski ikdienas valodā sakot, kas iezīmē varbūt kādu problēmu attiecībā uz izaicinājumiem, ar kurām saskarās pilsētas varbūt vai nu zīmolvežu vai marketinga departaments vai komunikācijas departaments,
Un šeit ir tātad viens no citātiem, nevienā no zīmoliem, nu, tas ir tā kā domāts par pilsētu zīmoliem. Nav ņemti gatavi naratīvi, nu nav nekā tāda, ko uzreiz tu var paņemt. Varbūt ir dažām vietām, bet visticamāk tie ir jāpēt, tie ir jāmeklē, tie ir jāskatās. Tas ir tāds process, kurā atrast. Bet es to saskatu kā tādus pavadienus, kas saužas lielajā pilsētas marketinga stāstā. Un, piemēram, Siguldas pieķa ornaments, Siguldas pieķis arī ir Siguldas pieķa veidošanas prakses, ir iekļauta nemateriālā kultūras mantojuma sarakstā. Un attiecīgi šī Siguldas pieķa ornaments ir simboliskāks nekā pats pieķis. Un iespējams, ka to var attīstīt, meklēt inovatīvas veidus, kur ne tikai pašas pieķa, bet ornamentu krāsas un tā tālāk var pielietot citos produktos, citos veidos, citās iespējams formās. Nu, te, piemēram, šis zīmolvedis min, ka drēbi pakramo pleciņus praktiskākā pielietojumā, nepazaudējot šo te pagātni, ja tad nemainot spieķa, krāsas, ornamentu un tā tālāk, bet meklējot citus variantus. Vai, piemēram, nu, stārķi, rupmaizes un sklandrauši, tie izšķīst atsevišķi stāsti, bet stāstīt par mežonību, stāstīt par kaut kādām sajūtām, par tādām lielākām vērtībām, ir tātad, kas ietļauj ļoti daudz autentiskuma. To, kas brieža zīvis rokdarbi, ir bīstami nomētāt ar maziem stāstiem, bet ir vajadzīga kaut kāda virzība. Zaudējumi jau nav izdomāts 7 gājienu uz priekšu bieži vien. Tā kā tāds, mēs pieķeramies lietām, tad, tas ir ļoti praktiski, ja? Tas šķiet ļoti arī simpātiski, bet te pašā laikā mēs bieži vien strateģiski sevišķi zīmolvedībā varbūt arī neizdomājam šos soļus priekšu, turpat arī var atzīties. Un vēl viens atslēgvārds, jā, tā tad ir pamatīgi izpēte nepieciešama. Un katram konkrētajam stāstam vajag šo te jaudu, un jaudu no viens puses var iedot arī cilvēki, kopieni, kas dzīvo ar šo nemateriālo kultūras mantojumu, rokdarbnieki, amatnieki un tā tālāk. Protams, tie ir prasmu nesēji, prasmu darītāji, bet tā ir arī jās jaunās paudzes iesaist. Bieži vien cilvēku resursu jautājums, vai ne, kas to dara, kas to darīs un tā tālāk. Nu jā, un tā tālāk, tā kā vēl strādāt ar šo te saturu. Un vēl viens tāds garāks citāts varbūt, kur parādās dažas problēmas, varbūt arī tādi izaicinājumi pašiem uzņemties arī pilsētas zīmola komunikācijas cilvēkiem, saskatīt un riskēt varbūt arī ir kaut kāda tiešām šīta kultūras mantojuma iedzīvināšanu. Jā, viens zīmols var kalpot par izzinošu instrumentu, tātad zināšanas atkal, ja procesu vietējiem iedot iemeslu izzināt un pašiem apzināties kultūras nemateriālās vērtības. Problēma bieži vien ir mūsu pašu relatīvajās trauslajās pašapziņās. Mēs šo kultūras mantojumu saskatām svētkos, festivālos, kultūras centros, bet visticamāk retāk dažādās marketinga aktivitātēs, dažādās šajās zīmola kontekstos. Es nezinu, vai jūsu auditorijā, vai jūs tā domājat, bet ir vietas, kurās tiešām saskata tādu zināmu kultūras vērtību pazemināšanu, ja tas tiek ielikt zīmolā. Ja, vai šajā ziņā nedomājat par kultūras pasākumiem vai kaut ko tādu, bet ka to pārvērš patērnieciskā produktā. Un par šo te komercializāciju, pārāk lielu komercializāciju un tā tālāk, jo nu, tad pazūd tas autentiskums, tad pazūd tā klātesamība un tā tālāk. Un tie ir diezgan lieli izaicinājumi sevišķi. Nu, viens no tādiem varbūt piemēriem, domājot par tādu ārkārtīgi komercializētu produktu, nāk kāds prātā varbūt no nemateriālā kultūras mantojuma, sevišķi kulinārā. Sklandrauses. Ja tad autentisks sklandrauses un ārkārtīgi iespējams nu, komodificēts, vai cik tad daudz nav to versiju sklandrausim, vai ne? Piemēram, nu, cik tad tālu var iet tajā sklandrauša versiju veidošanā, vai ne, un tā tālāk. Tā kā ir dažādi riski arī tajā, bet pašā laikā nu, tas ir mazliet cits jautājums, kurš tur šo te kontrolu, autorību un tā tālāk par zināmu mērā, par tādu nemateriālā kultūras mantojumu, tādu ārkārtīgu nesadrumstalošanu vai ārkārtīgu, piemēram, nu, nekomercializēšanu vai padarīšanu par tādu ārkārtīgi nu, patērniecisku varbūt lietu. Tā kā te arī ir tas, vai ne, ko, kā mēs darām. Bet bieži vien, jā, nu, šie bija varbūt tādi skarbāki eksperti. Bet nu, kopumā, protams, kad tās
ieteikumi un, protams, arī tā virzība ir tajā, ka tiešām nemateriālā kultūras mantojuma saturā ir vērtības, ko var izmantot zīmolvedībā, un tās ir noteikti atrodamas. Un par to liecina arī šeit tāds neliels apkopojums par pilsētu vietu zīmoliem un no 2000. Gada līdz 2022. Protams, arī ņemot vērā, ka notika administratīva teritoriālā reforma, un pēc tās, protams, ir diezgan daudz arī pamainījies, bet tas, ko mēs redzam, pirmkārt, protams, no vienas puses, 2019.–2022. Gads iezīmēt varbūt tumšāk, jo šis ir tas laiks, kad ļoti daudz, patiesībā tādu 3-4 gadu laikā, ārkārtīgi daudz dažādu novadu pilsētas tiešām izstrādāja savu zīmolu, domāja par savām unikālajām vērtībām, kā konkurēt, spējīgi veidot vietas identitāti un tie skaitā arī padarīt redzamu šo vietu ar dažādām nemateriālā kultūras mantojuma izpausmēm. Un daudzas lietas arī, protams, pamainījušās ir, bet mēs redzam, un šodien es arī jums rādīšu Talsu Saulīti, Talsu novadu vai Alūksnes novadu ar Alūksni, ja šo te malēniešu izrunu izloksni, kas ir ietverta zīmola identitātē. No tādām arī vēl nemateriālā kultūras mantojuma lietām lielvārdus josta, protams, kā ornaments spēks viedumā un tā tālāk, tur var nolasīt šo te kultūru vēstisko mantojumu. Bet patiesībā ļoti daudz Limbaža ir pārmainījis šobrīd, viss senais un mainīgais tagad Limbaža ir, bet tātad ļoti daudz dažādu elementu, kas zīmolvedībā šajā te vietas identitātē parādās, tādas atsaucas uz kultūru vēsturi, atsaucas uz tādām unikālām, arī nemateriālā kultūras mantojuma vērtībām. Bet šis ir tikai tāds ārkārtīgi, var teikt, nu tāds, no vienas puses saukļi, no vienas puses esence zīmoliem, bet tajā pašā laikā meklējumi citur varbūt nepasaka nemaz tik ļoti precīzi to saukli, un jāiet tajā identitātē dziļāk, lai atrastu tos atslēgvārdus, vai ne? Bet jā, bet šeit mēs apmēram redzam, uz tādas vienas plaknes, ka tu saliec, tu redzi, cik dažādi vietas sevi pozicionē, kur meklē šo te kultūras mantojumu, kur varbūt vairāk ir tāds inovatīvu pieeja un tā tālāk, ja tā kā netik daudz atsaucās uz kultūras mantojumu. Nu jā, un manas pieminētā tagad jau arī pievēršoties dažādiem piemēriem, tātad pirmkārt nemateriālais kultūras mantojums var tikt izmantots kā zīmola identitāte šajā gadījumā novadu, pilsētu, vietu identitātē, un Talsu novada zīmols pēc būtības ir būvēts grafiski, vizuāli, ne tikai šī te, var teikt, Talsu saulīte kā tāds elements, kurš ir oriģinālais autentiskais raukšpusē, šeit ir šis lakoniskais grafiskais izpildījums, bet arī šis te neizpildījums saglabājas visu pagastu un tā tālāk vizuālajās identitātēs. Tā kā tā vizuālā identitāte būvētu šo te ornamentu uz stāstu, kas tad ir Talsu saulīte vai šis ornaments. Un kas varbūt zina pirms tam, kāda Talsu vizuālā identitāte bija pirms Talsu saulītes? Neatceraties? Svītru kots, ne? Svītru kots, bruņš, vai ne? Jā, šis. Un šis tiešām ir Talsu pilsētas atpazīstamības zīme. Svītru kots bija praktiski visās, vai ne, norādes, dažādi citi elementi. Un šis ļoti līdzdzīvo, jo projām arī Talsu saulītes, teikt simbolam, viens no otra, viens otru papildina visticamāk un neizslēdz. Arī tas ir ļoti interesanti, ka ir tiešām tik ļoti nu, krāsās, grafiskajos elementos atrast šis te krāsu kots un raksturīgais Talsiem. Protams, ka vienmēr līdzināk stāsts, līdzināk leģenda, kas pēc būtības zīmolvedības valodā runājot arī mitoloģizējās vai folklorizējās, vai ne, un kļūst jau arī par tādu vietas mantojumu. Tā kā šī ta zīmolvedība kā daļa patiesība arī no tādu vietas identitātes satura mantojums. Alūksne, otrs piemērs, kur šī te manas pieminētā malēnieša izloksne ir kļuvusi par Alūksnes pilsētas arī grafiskās identitātes elementu. Un jāsaka, ka es arī tad, kad es runāju ar zīmola izstrādātājiem, grafiskās identitātes izstrādātājiem,
ar dizaina studiju HDV, tad tika minēts tas, ka sākotnēji meklējot šīs te unikālās vietas vērtības, nu, tātad, kas tad ir vietas identitātei raksturīgs, tika minēta ļoti daudz lietu, sākot no, protams, dabas fiziskajiem elementiem, kas tad ir raksturīgs pilsētā un tā tālāk. Bet paši stratēģi zīmolveži teica, mums, jā, tas ir pašsaprotam, mēs varam uzlikt uz pastkartēm, kalendāros, plakātos. Tās ir vietas, kas ar vietas ar to raksturīgas un tā tālāk to var tiražēt, bet meklējam dziļāk. Skatāmies vēl, kas ir unikāls. Un tas bija šis te malēniešu izloksne. Un jāsaka, ka sākotnēji, tad, kad zīmols tika prezentēts, tad bija diezgan liela pretestība. Nu, tajā ziņā, ka mēs Kā tagad ar tādu izlūks, kā mēs tagad iesim ārpuses novedu un Latvijas un tā tālāk, kā zīmols tomēr var kļūt par starptautisku arī platformu investoru piesaistēju un kā tagad to lūks ar to visu lauzienu, es pat tā nemācēšu izteikt, cik oriģināli tas skaisti skan. Līdz brīdim, kad tika saņemtas diezgan labas atsauksmes par šo zīmolu, par unikalitāti, kā tas tiek izstrādāts, un tad nāca arī lepošanās. Tā kā, nē, mēs lepojamies, tas tiešām tie esam mēs. Tas mūsu identitātes kods šeit parādās. Un tā ir arī ļoti laba iezīme, ka iespējams kopiena iedzīvotāji paši sākotnē, jā, nu varbūt kaut kādā veidā no tā sava, ko viņi dara, kādi viņi ir. Es arī ļoti labi pati caur sevi bieži šo te sajūtu, jo es nāku no Vidzemes Lībiskās kultūra telpas, kas ar starp citu ierakstīta nemateriālā kultūras mantojuma sarakstā. Un es zinu, ka es varu pārslēgt arī, piemēram, savu runu valodu tajā bez galotnēm, vīriešu dzimta, bez nākotnes, no sex, no future, vai ne? Un arī citreiz kautrēties, kad pēkšņi tu izdzirdi sevi tā runājumā vai vecāks, liekas publiskā vietā. Atzīšos, tā ir. Bet tā ir ārkārtīgi liela unikalitāte, tā ir ārkārtīgi spēcīga unikalitāte, ja tie savas saknes, tās identitātes valoda un citi nesēji. Un līdz ar to, ja tas tiek ielikt tiešām profesionāli, skaisti vietas zīmolā, tad tas kļūst par tādu tiešām arī ne tikai vietas atpazīstamības vērtību, bet arī tiešām tādu unikālu piesaistes elementu, domājot par dažādiem šiem strateģiskajiem partneriem vai mērķiem un tā tālāk. Tā kā šis ir tiešām tāds, man tāds ļoti labs piemērs. Runājot par tādām, varbūt, kur kultūras mantojums kopumā tiek izcelts, skaidrs, ka var arī būt dažādas kampaņas, reklāmas kampaņas, komunikācijas kampaņas, pilsētas zīmolu, vienkārši absolūti liels kampaņas. Šis ir viens no piemēriem. Es rādīšu divas šodien, bet vispār ieskicējot to tēmu, ka kultūras mantojums, protams, var kļūt par tādu vietas absolūtu komunikācijas platformu. Un šeit ir šis gan ir darba stadija Lietuviešu aģentūra, kas piedāvāja Romas pilsētas zīmolu. Roma ir muzejs vai muzejs nu tad kā brīvo mākslu, vai nekā tu iesaucies un tālāk, cik skaisti. Tā kā Roma ir muzejs, visa pilsēta ir viens atvērts muzejs, ja tā kā ideja par kultūras mantojumu, kas ir praktiski viss, ko tu sastopi, ieli, cilvēki, dažādi objekti un tā tālāk, viss ir mūsu mantojums. Un līdzīga ideja, līdzīga kampaņa ir bijusi arī Lielbritānijā, protams, tā brīnišķīgā vārdu spēle angļu valodā, Heritage is Great Britain, ir tā kā tāds atkal tāda marketinga kampaņa, ka mēs vienkārši cildinam to savu mantojumu, mēs pavēršam uzmanību arī tādu tā kā globālāk skatoties uz pilsētu marketingu, pilsētu un vietu pozicionējumu un tā tālāk, kur var izcelt dažādas vietas un tā tālāk. Vienkārši iedodot dažādas piemēras no tā, cik var vietas identitāte, grafiskā, vizuālā identitāte ietekmēties no šīta mantojuma elementiem un satura. Tie skaitā, protams, arī dažādas kampaņas, kas var līdzās pastāvēt un uzrunāt attiecīgās auditorijas. Un tagad mazliet arī paskatoties uz šo te vietējo kopienu. Jā, tad kopiena kultūra telpa, kas ir nozīmīgs savas mantojuma nesējs.
Un tas tiešām ir atslēgvārds. Ja mēs varam runāt par Jūrmalas dažādām kopienām, apkaimēm, zinot, cik ļoti daudz Jūrmalas pilsētu vai ne pilsētas apkaimes ir un tā tālāk, tad noteikti kopiena ir tā, kas no savas, tā teikt, vietas, no savām saknēm, no savas būtības ir, zināmā mērā, es teiktu, pat atbildīga veidot to savu piederību vai vismaz par to pie tā strādāt un tā tālāk. Bet nu, jautājums, kā līdz tam, protams, aizklaudzēties un aizklaudzināt vai kā to rosināt, ir ļoti aktīvas, pašaktīvas kopienas, kas tiešām ļoti, ļoti aktīvi tīklojās, strādā pie kultūras mantojuma, saglabāšanas, atrašanas izpētes un tā tālāk, un to spēja arī pārvērst dažādos turismu uzņēmēju darbības projektos un tā tālāk. Bet ir kopienas, kuras, protams, tas ir arī tradīcija, tā ir arī kopienu tradīcija spēja, protams, arī pašām rīkoties, pašām arī tīkoties, meklēt un tā tālāk. Bet kopiena ir, zināmā mērā, šis atslēgu vārds, kurā tad arī šis nemateriālais kultūras mantojums, zināmā mērā, arī dzīvo. Un dažas no tādām jau ierakstītām nemateriālā kultūras mantojuma kopiena sarakstā šīs kultūra telpas un kopienas. Viena no ārkārtīgi aktīvām ir Upītes kultūra telpa ierakstīta nemateriālā kultūras mantojuma sarakstā 2018. gadā. Un šī kultūra telpa, viņa ir ārkārtīgi mūsdienīga, ārkārtīgi dzīva, ārkārtīgi aktīva. Un to mēs varam redzēt arī pēc visiem komunikācijas elementiem. Šeit tēmturis, izdomāts logotips, kas tiek ļoti tiražēts un es atvainojos, valodas lietojums pašas paudzes no lielākā līdz mazākam kopienas dalībniekam. Nu, tiešām ļoti, ļoti veiksmīgs piemērs no tādas nemateriālās kultūras mantojuma kopienas puses. Un, protams, kad arī šī puse, domājot par Upīti, ļoti daudz ko arī iegūst. Nu, šeit, piemēram, Upīte logotips. Renovētais arī centrs. Tad tas kļūst par tādu savu sakņu, savas piedarības saglabātāju no paudzes paudzē, bet tai pašā laikā arī spēja ļoti veiksmīgi darboties gan komunikācijas, gan arī mārketinga virzienā. Tāds viens piemērs. Protams, arī vēl viena ir tajā pašā gadā, 2018. gadā ierakstītā lībiešu kultūra telpa, kas ir tiešām arī ārkārtīgi gan pētot šobrīd šo te lībiešu kultūras mantojumu no dažādām pusēm, protams, ir arī parādās ļoti brīnišķīgi uzņēmēja darbības, arī tūrisma elementi, piemēram, šeit šīs te laivas, kuras ir numurētas lībiešu valodā, tā kā 1, 2, 3, 4 un tā tālāk, ja tā kā reizē var iemācīties arī lībiešu valodu. Nu, dažādi elementi, kas tiek atrasti un dažādas simboliskas vērtības arī, kas parādās šajā kultūra telpā kā tādas vietas identitātes, vietas piedarības saturs. Un arī marketēts, es man liekas šeit neliku, bet ir sveces lībiešu karoga koda krāsās, ir dažādi juvelieru izstrādājumi arī, eklēri un daudz kas cits, kas nes šo te vismaz, arī, nevis vismaz, bet tiešām šo vērtīgo nu, krāsu kodu, kas atšķir lībiešus no, kā pirmie dzīvotājus no citām etniskajām grupām. Pieminētie Cārnikavas nēģi, arī ļoti veiksmīga prakse, veiksmīgs pasākums. Šobrīd arī mēs kultūras vidzemes lībiskās kultūra telpas kontekstā domājam par selacas nēģi ķeršanas un šo te pēkšņi mazaudēt taču. Jā, tā tad taču meistariem, kas veido šos te tačus un tām prasmēm, ko arī var iekļaut. Un zināmā mērā tas arī var kļūt par šo limbažu novada, tā teikt, vienu no kultūrvēsturiskajiem elementiem. Tā kā šīs lietas ir tiešām ļoti, ļoti, zināmā mērā, pašsaprotams bieži vien. Jā, tā kā vienkārši domājot, cik
cik un kā iekļaut vēl vairāk vietu identitāte. Vai, piemēram, ja tā tad līva un stikla amatniecības centrs, protams, ja mēs domājam par tādu kā radošā jūrmala, vai kas tas būtu, ja tāds centrs, kurā zināmā mērā mēs apkopojam nemateriālā kultūras mantojuma vai kultūras mantojuma šīs te, šos te nesējas un tā tālāk, tas ir viens no piemēriem. Jā, tāda ir vairāk, manuprāt, Jelgavas, piemēram, arī precīzi vecpilsētas, vai ne, kur gan ir koka abūli, gan tā pašā laikā arī šīs amatniecības prasmes, tā ir vēl viena no izpausmēm, kur parādās šis te kultūras mantojums, nemateriālās kultūras mantojums, bet arī tas var tikt izmantots. Nu, līvānu gadījumā varbūt, nu, runājot par zīmolu, nevar gluži teikt, ka ir pilnībā izmantots šis te potenciāls, iespējams, ka šeit pat konkurē līvānu stikls ar līvānu pilsētu zināmā mērā, kas ir zināmāks vai otrādi. Bet skaidrs, ka šī ir viena no tām prasmēm un arī tādām tiešām unikalitātēm šai vietai raksturīgām. Ne? Un caur šiem centriem, caur tādām radošiem kvartāliem, tā tālāk tie var tikt attīstīt. Vai manas pārstāvētā Vidzemes lībiskā kultūra telpa. Gan, ja tā tad arī dažādas vērtības, kas katrai vietai unikāls mūsu gadījumā, tā tie ir šie te arī... pēcteči, dzimtu, raksti, dzimtu koki un tā tālāk. Un savu lībisko sakņu atrašanu un šobrīd visticamāk arī nu, domājot par vietas zīmoli, protams, ka šeit ir daudz ko vēl var darīt tādā kultūras stratēģijas kontekstā, domājot, kā šo te Vidzemes lībiskās kultūra telpas identitāti piedarības elementus ieintegrēt vēl vairāk dažādos zīmola vedības procesos. Nu tā. Vai, piemēram, mazā Liepas kopiena, kas ir ārkārtīgi, tiešām ļoti, ļoti unikāla, aiz tā, cik sākotnē mazs kodols, 10, varbūt 12 cilvēki, varbūt pat mazāk, kad es pirmo reizi ar Liepas kopienu satikos, un ārkārtīgi tiešām aktīvi cilvēki mērķis kopienai meklēt savas saknes, meklēt savas piedarības unikālās vērtības. Un šobrīd ļoti aktīva Facebook grupa, kas veido savas vietas atpazīstamību, patiesībā balstoties lielā mērā uz savu brīvprātīgo darbu. Nu, var teikt, tādu tiešām iniciatīvu, kopienas aktivitāti un tā tālāk. Un tad, protams, ir dažādas arī, gan maizes cepšanas nodarbības, meistarklases un tā tālāk. Tā kā mēs redzam, ka pēc būtības šī te vietas mārketings, vietas zīmola, saturs, prakses un tā tālāk var būt ļoti dažādas. Sākot no novada pilsētas, zīmola vai ne identitātes un vizuālās komunikācijas un vispār mārketinga stratēģijas līdz pat dažādām praksēm, kas tiek pielietotas un zināmā mērā ir nodarbs pašiem cilvēkiem, bet reizē arī turisma pieredzes un tā tālāk. Un šis varbūt kāds ir bijis Indrā, vai ne? Indras mazā ciemata, jā, tāds šīs te deķu, austo deķu labirints, nu, unikāla lieta, ka atkal šos te deķus vai šīs te prasmes var padarīt taustāmas redzamas piedzīvojumas, izejot šo te labirintu brinšķīgas arī Instagram bildes, kas arī nav maz svarīgi. Un Indras aptisdārs, es gan pati nepiedzīvoju šo te ievārījumu vārīšanas svētkus. Prasme, tiesa, tā nav ierakstīta nemateriālā kultūras mantojuma, bet es domāju, ka viena no tādām potenciālām, starp citu, vai ne, ja jau sēņu lasīšanu vai sēņu lasīšanu varētu arī kļūt par vienu no šiem te sarakstu elementiem, tad šis ir arī viens no tādām unikālām lietām, ko paši cilvēki vietējā kopiena veido un dara. Un tāds mazs izpausums, bet ļoti pilka paliek atmiņā par vietu. Tāda iespējams, ka nebūs citur, vai ne? Vai tad daži piemēri no Sēlijas, šeit Lēmaņu pagasts, kurā ir izveidots tāds tā kā tāda koka skulptūra, parks ar šīm te etnogrāfiskajām zīmēm, katrai zīmē nāk savus apraksts, protams, līdzi un tā tālāk izlēkājuma, izskraidāma, izvingrojama, tā teikt, parka teritorija. Un sēļi vispār diezgan liela mači, kā viņi spēja, piemēram, šeit Zasā vietai amatniecības centrā šī te piena, varbūt kāds atcerās piena staķis no bērnības, kad bija šie piena vešanas, savākšanas drīzāk, vai ne? Šīs te piena staķis, kurām tika likt piena kannas un tā tālāk.
Nu, šo ir vietējā mākslinieca pat Anna Svarā, un viņa ir pārvērtusi tādos māla brīnišķīgos podos vesels sērija, keramikas podu sērija, kas ir veltīta pienakannām. Arī tāds, tā kā, varbūt tradicionāls, unikāls, zināmā mērā, tās vietas prakse, saimniekošanas prakse, kas ir gūs iedvesmu šādos te produktos un tā tālāk. Nu, tā kā arī zināmā mērā nes varbūt tādu, šajā gadījumā varbūt kopējs kultūras mantojums. Viņi nevajag gan nosaukt, ka tas varbūt specifiski šai vietai, bet viņi to ir izdarījuši iespējams pirmie. Un tad šis arī kļūst par tādu tiešām unikālu lietu. Vai šeit arī šis te, šitie etnogrāfiskie bruņču musturi, kurus arī vietējā mākslinieca, arī tāpat Anna Svarāna, Svarāna kopā ar saviem audzēkņiem ir pārveidojuši koku soliņu musturos. Un tā kā centušies šie te dažādi tie koku soliņu musturi, kas ir tādi mazi teblīši, kas ir pieejami pašā amatniecības centrā. Bet ļoti brīnišķīgs arī piemērs, kā saskatīt kādas iespējas, kur no šī te etnogrāfiskā mantojuma un tiem bruņčiem tiek veidotas dažādas lietas. Nu, tradicionāli droši vien var iedomāties arī dažādas nozīmītas un tā tālāk, vai nekā tādas lietas, bet tiešām atrasts. Vai arī šī te zases, arī zasā pie tās amatniecības centra, šī te rotaļa māja, kas ir tā kā tāds cimdiņš, kur autori ir skolnieca Solveigas Miluškalna apbalvots. Tiesa gan saņēmis bija dažādus vēl komentārus ģeopolitiskās situācijas kontekstā varbūt saskatat. Jā, tas ir raksts, ir cimda raksts, ir raksturīgs tajā vietā. Viņš tik, protams, grafiski pārnests uz šo, bet tika saņemt komentāri. Tā arī gadās. Bet dažādas tās izpausmes, vienkārši runājot par piemēriem, par veidiem. Šeit vienkārši arī tāds Sēlijas dzimtu valodeņu grāmata, kur ir apkopoti vietējās izloksnes valodas piemēri, ko tie nozīmē. Tāds arī tāds objekts, kur apskatīties, vai cimdu raksti, kas ir tradicionālas lietas, bet tomēr ļoti būtisks. Un šeit arī viens no piemēriem, arī no Sēlijas, arī cimda raksts ar viņiem raksturīgo šo te vilka pēda ornamentu, tāda vilka ķepiņa, kas pēc būtības vilks kā simbols pašai kopienai ļoti nozīmīgs. Viņi caur šo te vilka simbolu saskata arī tādu savu līderību, savu spēku, savu identāti, bet tajā pašā laikā, protams, arī atrod dažādas citas pielietojumas, piemēram, Sēlijas sudrabs, šī te sudraba rotadata ar vilka simbolu, arī zināmā mērā sasaucas, kur šis simbols tiek pārnests un veidot šādā piemērā vai, piemēram, mājas kafejnīcas dienas, kur arī vilks kļūst izbadējies, kā vilks arī kļūst tas simbols, kas tiek pārnests. It kā liekas, bet kāds sakars šeit zīmolvedībai, kāds sakars šeit vietas identitātei, bet ļoti tieši. Tas tie simboli, tās iedvesmes nāk no pašiem cilvēkiem. Bieži vien atrodot šīs unikālās lietas, vienkārši šeit ir labs piemērs tajā, cik to var pārtiražēt, vai kā to var adaptēt, vai kā to var veidot un padarīt daudz iespējams atpazīstamajāku un savu konsekvenci šeit ir. Un arī šis arī vēl no viens, arī no Sēlpils, arī piemērs, kur te jūs katras vietas ir dažādi, tad dainu skapis, pie kokiem pagalmā, tā tad ir ne tikai apraksts, kas tas ir par koku, bet arī ir dažādas dzeju rindas vai ticējumi, kas saistās vai šajā gadījumā ar bērzu, kur tu jaunu meitu sarks un tā tālāk, dažādi ticējumi un pielietojums vai, piemēram, šeit arī dzejas rindas pieliktas arī pie koka. Un tā teikt, tā taka izstaigājama līdz pat Tabora kalna turnim, ja kāds ir bijis, varbūt tajā pusē manījāt. Ja tādas mazas lietas, iespējams, neprasa daudz, bet tā zināmā mērā reprezentē šo vietas identitāti, un par šo ir padomājuši šīs mājas boļā un mājas saimniece, un katru reizi pie tā, kā tas stāsts šeit veidojas, vai ne, tas arī zināmā mērā ir tāds vietas identitātes stāsts, kas noteikti nes arī zinām, protams, zīmolvedības pazīmes, elementus un tā tālāk.
Un noslēgumā jau tad pavisam skatoties uz tādu vēl dažādām izpausmēm, ar citu puzuru veidošanas arī prasme, tieši Jelgava, manuprāt, Jelgavā, es nemaldos, arī ir iekļaut nemateriālu kultūras mantojuma sarakstā, bet šis ir mans piefiksētais Rāmkalnos, picērijā, kur parādās picas cepšanas krāsens vai malkas krāsens, varbūt ne oriģināls, nezinu, nejautāju, bet šie te visi elementi, puzuri un arī iespēja samalt graudus, iekustināt savus muskuļus un saprast, cik tas ir tomēr smagi. Nu, tādas prasmes arī, ja tā kā var uz vietas kafiju dzerot un piekožot smalkmaizīti, izmēģināt arī šādas prasmes. Manuprāt, ļoti, ļoti brīnišķīgi elementi, ko var iedzīvināt mūsdienīgā telpā, mūsdienīgā vidē un sasaucot. Un, protams, šis ir varbūt tāds vairāk uz biznesu, uz komercu darbības un tā tālāk. Bet ļoti, ļoti, ļoti brīnišķīgi tāda piemēra, mazāka piemēra, ko tad var arī izmantot. Un pavisam tad noslēdzot tie galvenie secinājumi, jā, kad no vienas puses caur zīmolu vedību, caur vietas mārketingu, šis tad dzīvais mantojums stiprina, tātad paaudžu saikni, tās ir tradīcijas ģimenē, tradīcijas pilsētā, vietā, apkaimē, kurā ir dzīvots un noteikti arī veicina saliedētību, jo ir par ko runāt, ir ko darīt, ir iespējams vakara nodarbas vai ārpus darba nodarbas, ar ko darīt, tā kā tās viss šīs tas sociālās pozitīvās blaknes, kas nāk vēl klāt, ja tā tad šī nemateriālā kultūras mantojuma atklāšanai un protams, ne tikai runājot par vietas zīmolu vedību kā tādu, jo nu, zīmoli, arī vietas zīmoli patiesībā ir jau tie paši cilvēki. Tā ir tā pati kopiena, esam patiesībā mēs katrs. Un tikai mums ir nepieciešams vienoties par to saturu, mums ir nepieciešams vienoties par to unikālajām vērtībām, kas tās mums ir. Vai mēs, cik mēs esam, protams, arī atšķirīgi un dažādi, arī tas, tā ir ļoti, ļoti brīnišķīgi vienošanās. Bet skaidrs, ka šis te dzīvais mantojums ir ļoti ciešā sasaistē ar vietas piedarību. Nu, tā ir, un ja tas vēl tiek iedzīvināts vietas zīmolā, pavisam brīnišķīgi. Un tās ir arī zināšanas prasmes, jo tik daudz ko var uzzināt. No vienas pastaigas Indrā, pat aiziet vēl līdz Laimes muzejam. Tik daudz ko var uzzināt par to pašu labirintu, ejot cauri un tā tālāk. Tā kā, katrs patiesībā nemateriālās kultūras mantojuma elements vērtība, prasmes kā tādas, viņas jau ir tik ļoti dzīvi iejauži to mūsu identitātes kodu no vienas puses vai ne, un tā pašā laikā, ka tas ir arī tāds tiešām resursu un saturs, ko var attīstīt un veidot. Un veidot dažādas sadarbības, veidot dažādas tīklošanās prakses, komunikācijas un tā tālāk, un galā arī turismu produkts vai ne, un daudz ko citu. Un ko tad vēl, patiesībā domājot par vietas zīmoliem, bieži vien ir tā, ka domājot par to resursu, kur tad tagad meklēt, kā izpētīt, kas būs tie, kas to darīs. Bieži vien tas resursus, lūk, mēs šeit esam no Latvijas kultūras akadēmijas, arī docētāja Astrīda Rokula pēc manas kāreiz runās, ir ļoti tiešām ar akadēmiskais personāls izpētes, ir top daudz pētījumu, cita lieta ir, ka iespējams šie pētījumi ir raksti un tā tālāk, varbūt paliek tajā savā burbulī vai paliek tajā savā vidē, bet tiešām arī domājot par tādu nemateriālā kultūras mantojuma pētījumu, ļoti daudz pētījumiem un izpētēm tiešām tiek aicināti gan akadēmiskais personāls, gan, protams, dažādas sadarbības komandas veidotas, lai to atrastu. Un, protams, ka lielā mērā darbs ar pašu kopienu, ar pašiem iedzīvotājiem lielākās, mazākās darbu grupās. Tas tiek veidots dažādas nevalstiskās organizācijas, dažādi šie partneri var iesaistīties un veidot un attīstīt un vismaz diskutēt par vietas zīmolu, ņemot vērā šo nemateriālo kultūras mantojumu. Nu, lūk, un, protams, galu galā, no vienas puses, jā, vietas zīmološana vai vietas zīmola vedība ir tāds vietas kopienas, vietas iedzīvotāja projekts. Un bieži vien šobrīd arī tās dažādās formas vai apspriešanas, zīmola stratēģija apspriešanas notiek, vai ne? Jautājums ir, jā, vai tas notiek tādā
tādā stadijā, ka mēs nobalsojam un ar to beidzās, vai tiešām mēs esam līdzatbildīgi iesaistīti un tā tālāk. Tā kā tas arī ir vienmēr tāds procesuāls jautājums, bet tas ir ļoti svarīgs, jo bieži vien dienas beigās ir jādzīvo ar to zīmolu, ar to vērtību, vai nekas ir izstrādāt konkrētajā vietā. Un tā ir tāda labūtība arī pašam būt mierā ar to, kur es esmu, kāds es esmu saskarājis savu vietu ar savu kopienu un tā tālāk. Tā kā nematerijās kultūras mantojums šajā ziņā var ļoti, ļoti līdzēt un atrast šīs saknes un atrast tās unikālās vērtības. No otras puses, protams, ir šīs te vienošanās visas, šīs te arī pārnesas iespējas, kā mēs to varam turpināt un attīstīt. Un cik mēs esam interesēti, motivēti bieži vien. Jā, tik tev. Paldies no manis stāstījums. Ļoti labprāt atbildēšu uz jūsu jautājumiem. Uzreiz jau saku paldies. Paldies, Agnes, paldies. Par tādu praktisko pusi, par to jautājumu sadaļu, tad šeit ir mikrofons. Vajadzētu, ka jūs uzdodat mikrofonā jautājumu, paceļat roku un tad droši arī uzdodat. Labi, es saprotu, ka reizēm vajag mazliet sadūšoties, tāpēc es varbūt uzdošu pirmā jautājumu Lolitai. Klausoties to alūksnes piemēru un nedaudz varbūt arī tas piemērs par ķekavu vai arī par saldu, kā var pateikt, vai šis zīmols un tās izvēlētie atslēgas elementi iedzīvosies? Vai ir kaut kāda formula, kā to pateikt? Jā, tas ir ļoti labs jautājums. Vai iedzīvosies? Nu, tas ir atkarīgs droši vien no tā, ko es beidzu. Cik ļoti aktīvi ir līdziesaistījušies vai vispār iesaistījušies pilsētas, kopienas, iedzīvotāji, nu, dažādas grupas. Un arī nu, otrs ir, kad ir bieži vien nevar atstāt arī tādu tā kā neizskaidrot vai liekas, nu labi, izstāstīja, ar to arī pietiek. Nu, tā kā ir tāds, tiešām tāds produktīvs dialogs jāveido līdz tādām citreiz pat ļoti, ļoti praktiskām detaļām, jo cilvēki ļoti dažādi, arī tajās pašās kopienās, kopienas ļoti dažādas, un ja vienam ir skaidrs, otram varbūt nav, līdz ar to es teiktu, ka primāri tas ir tā par to, respektīvi par tādu, vai mēs esam tā kā uz vienas lapas, vai mēs to saprotam, vai mēs to tiešām izjūtam, un tas ir tāds dialogs. Un, protams, ka es teiktu, ka arī strateģiski, viena lieta ir šī tā praktiskā puse, un otrs ir šis strateģiskais darbs, kur tomēr ir jārasties tie 5 soļi uz priekšu, zināmā mērā, uz kurieni tad mēs kā vieta, vai kas ir tie mūsu mērķi, strateģiskie mērķi, misijas, vīzijas, visi šie te uzdevumi, kur mēs ejam. Nu, tas, protams, ka nav varbūt katra iedzīvotāja uzdevums dabīgi, bet mēs esam līdzatbildīgi tajā. Ja viena vieta var būt industriālāka, cita var būt ir vairāk kaut kāds cits raksturs un pozicionējums nepieciešams. Līdz ar to tas ir praktiski arī skatoties, vai tas ir relevanti tā vietas attīstībai kopumā, jo tu nevari kļūt no pēles preze vai ne. Nu, tur tomēr ir jābūt ļoti relevantam saturam un atbilstošam, lai tas iedzīvotos. Vai nu arī tad tiešām ir jābūt ļoti krasam kaut kādam izaicinājumam, ka mēs gribam, kad mums ienāk jauni iedzīvotāji vai kaut kas tamlīdzīgs, tad ir jāsaprot, ko mēs tieši gribam un cik mēs arī esam tam atvērti un cik mums ir vispār potenciāls visādi citādi finansiāli un tā tālāk to nodrošināt. Tā kā no vienas puses praktiski, no otras puses arī strateģiski, cik ir atbilstoši tiešām tās vietas attīstība caur tādu. Nu jā, vietas, es izvērnošu. Astrīta lūdzu. Turpinot par šo tēmu, šodien no rīta 900 sekundēs bija ļoti labs piemērs par Drākulas pili Transilvānijā. Jo tagad ir kā nekā Halloweens, jā, tur pilnīgi tā kā Jūrmalas vilciens vecajā labojos laikos, ka brauc no Rīgas nu, vasarā sezonā te sauļoties, tik pilna ir tā pils, un viņi sevi pozicionē, nevis kā Drākulas pili, bet viņi pozicionē kā senās Transilvānijas karalienes pili, kā kāda tur Jadviga vai kas tur ir bijis. Un viņi cīnās ar pēdējo, ko viņiem darīt?
Jo, un tad viņi izdomājuši, ka pa dienu tā ir tā Jadvigas pils un pa nakti tā ir Drākulas pils. Ko viņiem darīt? Kā tikt līdz tā Jadvigai? Jā, tas ir līdzīgs piemērs, domājot par vietas zīmoliem, bija savulaik, nu, kur savulaik, bet kādus gadus atpakaļ, pirms pandēmijas tas tiesa bija ar Amsterdams, arī pilsētas nu, tā kā pozicionējums, zinot to, ka Amsterdama nu, saistās tomēr sarkanā lukturu iela, pieejamas narkotikas un tā tālāk. Nu, kad tas tēls visu laiku ir dzīves un klātesošs, no viņa īsti nevar tikt vaļā. Un pilsētas, protams, stratēģi arī domājot par to, ko lai ar to dara, neko. Vienkārši stiprināsim citas vērtības, citus virzienus. Mēs esam mūsdienīgi inovatīvi, arī uzņēmēja darbības ārkārtīgi izglītota pilsēta. Šis gals, lai paliek... Amsterdam. Jā, tā kā citu reizi, jo tas ar tēlā, vispār ar tēla pārveidošanu ir ārkārtīgi sarežģīta, domājot par vietas zīmulvedību. Jo, kā es minēju, varbūt sākumā tā identitāte ir tiešām tā strateģiski veidots, var izstrādāt identitāti, bet tas nenoslēdz to, vai neizslēdz to, ka tas tēls tur pat jau ir. Viņš pēc tam varbūt ļoti safragmentēts. Un tā tālāk, jo tas jau nu, tā ir tomēr vai nu kolektīva atmiņa, vai kas ir iesēdies līdz ar to, tas ir tāds vienkārši sasauce uz Astrid jūs minēto piemēru, ja, kad, jā. Nu, lūk, tas ir stāsts par tēlu. Tas ir stāsts par tēlu, vai ne? Jā, nu... Nē, nu, ko es lai atbildu? Nu, tā ir katra. Protams, ka varbūt, var to neveidot, bet, vai nestrādāt, bet nu, šis zīmols varbūt kļūst citureiz tiešām par tādu paplašinājumu, tādai emocionālai piesaistē, vai arī tādai tiešām šī te... tās vietas izjūtas tā kā veidošanai, ja tas tiek tiešām pareizi vai nu, attīstīts, jo viņi nevar, es piekrītu jums, nevar mākslīgi uzspiest. Ja sevišķi mākslīgi tas kļūst par tādu dekorāciju. Nu tā kā dekorācija, vai ne? Un tā, jā, tāda, mēs šodien tā kā, es nepievēršos tādai tiešai analīzē, vairāk domājot par to, kādas ir tās izmantošanas iespējas, bet katra iespēja var pavērst dažādus virzienus, pilnīgi piekrītu. Nu jā. Nu jā. Mēs tas runāšanu mikrofonā arī ierakstam. Skaidrs, mēs noteikti jūs dzirdējām. Bet jā, jautājums ir tiešām, jā, tas tā ir pašu izlemšana, tas tiešām tā ir. Un ko izmantot, jā, tas arī ir aspekts, nu, ko domājot par to, vai tas ir vairāk kultūrvēsturiskais mantojums, vai kas tas ir, bieži vien ir līdzās pastāvošas lietas. Tikpat labi ir jādomā par ekonomikas attīstību atkarībā no tā tiešām, kāds ir šīs auditorijas, kas ir tie strateģiskie mērķi. Ja, tā kā vienai vietai varbūt būs tiešām spēcīgi attīstīt šī mantojuma kopiena. Un tā būs tas kodols, kas tiešām veido šo vietu. Citam varbūt tas ir pilnīgi kaut kas cits, un to nevar vai nevajadzētu droši vien mākslīgi uzspiest vai veidot. Nu jā, tas droši vien ir tāds, bet tas ir labs jautājums. Un cik tālu aiziet gaume vai cik aiziet šis te kičs, nu tas arī ir, nu, domājot par dažādām atkal auditorijām, jā, ko citureiz tur pasniegt ļoti konservatīvi, citureiz iespējams ir jāmeklē kaut kādi citi veidi, kā iedzīvināt. Ļoti grūti pateikt. Mm-hmm. Es varbūt arī piebildīšu pie šīs tēmas. Man tikko bija nu, tāds stāsts, varētu teikt, kad bērns brīvlaikā aizved uz olaini. Nu, manā galvā arī olaini tas bija tāds baltais plankums. Un tad, man liekas, tas jautājums par zīmološanu ir arī par to, cik dziļi mēs pašējam tajā savā vietas izpētē un cik daudz mēs vēlamies, lai citi uzzina par to vietu. Jo izrādās Olainē ir unikāls Pirmā pasaules kara militārais mantojums, Olainē ir unikāla rūpnieciskā vēsture,
un visi tā kūdras ieguva un tam līdzīgas lietas. Un tas tagad man viņš vairs nav baltais plankums, un es redzu ļoti daudz vērtības. Es domāju, ķeka vai līdzīgi mēs varam atstāt. Tas un pateikt, nu, viss tas un jums pietiek. Gan tiem vietējiem, gan jums no malas, nu, nav tur vairs nekas jāzina, bet es pieņemu, ka... Protams. Vienkārši tā ir mūsu paša zinātkāre. Mūsu paša arī Jūrmalā mēs varat apstāties pie koka arhitektūras un pateikt, pastieties, cik skaisti un taču ir gana, vai ne? Bet nē, mēs varam rakt vēl dziļāk un ir ļoti daudz unikāla vērtība. Un tas ir vienkārši arī jautājums par to, cik mums pašiem ir svarīgi paplašināt to savu redzes lauku un arī tiem cilvēkiem no malas viņu parādīt un atklāt kā vērtību. Kā es domāju, ka tas ir tāds process vienkārši, vai mēs to izvēlamies vai nē? Jā. Ļoti precīzs komentārs, manuprāt, ļoti labs komentārs tieši par šo te zināt, šim te zināšanām, jā, cik mēs tiešām, jo, nu, mārketings un zīmolvedība no vienas puses var daudz ko vispārināt arī un iedot tādu, varbūt pat citreiz ļoti patīkamu un tādu, nu, kā lai tu nosauc tādu tiešām ļoti pašapmierinātu tēlu, vai ne? Bet jautājums ir tā, jā, pieminētās zināšanas, izglītošana, cik tiešām mēs gribam iet dziļumā, cik mēs gribam uzzināt, vai mums pietiek ar to, ko rad, kādu rad, tas tēl, kāds tas tēls radīts. Un, protams, ka tā ir arī zināmā mērā tāda, nu, ne spēlēšanās, bet tāda virzība, kas mums ir svarīga, ko mēs gribam parādīt. Un tas ir pašas vietas arī, nu, zināmā mērā tā izlemšana, cik mums ir svarīga kaut kāds kultūrvēsturisks mantojums un saturs, vai mums ir būtiskāk rādīt industriālu mūsdienu pieredzi un veidot šo kā atpazīstamības elementu. Nu, tas tā ir. Tas tā ir. Nu, jā, tas man arī vienmēr man uzdod, es pats sev to uzdod arī jautājumu, tad, kad man ir jāstrādā pie zīmoliem, vai tas ir tā, vai tas ir tas, vai te ir kaut kas vēl, un kā to es varu uzzināt. Jā, jā, tas tiešām atklāja, bet nu atkal, cik daudz tas ir ieliekams un cik tajā ir saskatāms potenciāls. Jā, paldies lektorijai par stāstījumu, tas smudināja uz vairākām dažādām pārdomām, bet pirmā no tām ir tāda, ka zīmoli vieglāk ir izveidot ar tveramu, taustām un materiālu. Un otrā vietā noteikti ir pati kopiena, kas tur ir, un jums bija piemērs par Parīzi un Eifeļa torni. Es esmu tikai filologs, es neesmu nekas vairāk, es māku stāstīt pasaciņas un stāstus, un viens stāsts, ko es esmu dzirdējis, es vairs neatceros detaļus, bet kādam Parīzes kultūras cilvēkam esot jautājuši, kurš ir viņa iecienītais restorāns Parīzē. Viņš ir teicis, tas, kas Eifeļa tornī, kā labat gan tā, no turienes to briesmoni neredz. Un manā izpratnē stāsts par Jūrmalu kā vietu ir stāsts par to, kā šī vieta, kurā dzīvoja, smagi strādājoši, ne īpaši turīgi cilvēki, kļuva par vietu, uz kuru ar lieliem izdevumiem un lielu centību devās turīgi, bagāti, slaveni un pazīstami cilvēki. Un tad mums ir divas pretējas nemateriālā mantojuma kopas. Viena – laivu būvē, auklu pīšana, tīklu aušana, zivju zvejošana. Un tas, kā manu šķūnīti izīrēt par vasaras mītni. Un tiem, kuriem lūk bija šis kūr ort, dziedniecības vieta, tie zvejnieki, zemnieki, tā bija pilnīgi cita pasaule, no viņiem šķirta, bet vieta jau ir tā pati. Tātad svarīgi ir tas, kur no tiem diviem mēs izvēlamies, vai mēs sakām, Jūrmalā vēl ir zvejnieki, pat Daugavā vēl ir zvejnieki, braucot tad vilcienu par tiltu, redzam tīklu pludiņus, vai Jūrmalā lūk ir koka vasarnīcas, kuras, diemžēl, dažādu apsvērumu un nosacījumu dēļ ļoti daudz iet postā. Tātad, nu, kādam ir jāizvēlas starp šiem diviem? Paldies! Jā, vai nav jāizvēlas? Pareiz komentārs, vai nav jāizvēlas? Var arī pastāvēt droši vien blakus, bet atkal tas ir, tas tad ir jautājums par tiešām tādu, nu, finansēm, budžetiem, iespējām līdzās pastāvošas lietas uzturēt, veidot, attīstīt no pašas pilsētas vadības puses,
un domājot arī, kas ir tā auditorija. Vienam būs svarīgāks tas aspekts, otram būs svarīgāk tas. Līdzās pastāvot var būt vietas, bet ļoti labs komentārs. Man šis ļoti, ļoti patik. Tiešām liek aizdomāties par tiem izaicinājumiem. Ļoti labi bija tiešām raksturot tādu izpētes pusi, ka var būt daudz lietu, bet tu iespējams nevari, iespējams pat visas jātiešām parādīt. Kurš tad būs tas galvenais nesējs un kādās izpausmēs, jo var jau būt dažādi šie te kultūras pasākumi, festivāli, saturs, kur tas var ienākt kā prasmes, kā iespējas, vai atkal ir kaut kāda cita grafiskā, vizuālā komunikācija, kur mēs iedodam atkal to vietu, vai ne? Bet nu šis paldies jums par komentāru, ļoti, ļoti vērtīgs, un šis ir par skatu punktu un arī tā domāšanas mājiņu arī citu reizi, ja? Tā kā paskatīties no dažādiem aspektiem, vai no uz Eiffeltorni, vai no Eiffeltorni. Nu, ja? Ļoti labs komentārs, paldies. Neredzu, kā neviena roku pagaidām, bet varbūt vēl mazliet jautājums no manas puses paturpināt šo domu par kopienu iesaisti. Kā tu redzi, kāda ir tā labā praksa, kā to panākt, un kurā no šīm stadijām, kam tu jau mazliet varbūt pieskāries, ka tam vajadzētu droši vien būt jau sākumā? Jā, tam vajadzētu būt sākumā visam pāri, protams, kad ir arī izskaidrojušā vai informācijas aprita komunikācija, vispār, ka kaut kas top, jo, kad mēs esam daļa no tā, tas varbūt arī tā populistiski skan, cik to var izdarīt cita lieta, vai ne? Bet es to redzu, man liekas, viens no tiem labākajiem piemēriem ir Sēlijas vēsturiskās zemes piemērs, kur, protams, ir dažādi aspekti, kāpēc šīs kopienas ir tik ārkārtīgi aktīvas. Viens no tiem iemesliem ir tāpēc, ka šajās vēsturiskajās zemēs nav izteikts centrs, ir vairākas mazpilsētas brīnišķīgas pērles katra par sevi. Un šī te nepieciešamība cilvēkiem nāk kopā, un šobrīd, protams, ka tas ir arī tāda projekta identitāte. Mēs, patiesībā, mūsu mērķis ir strādāt pie vietas identitātes, un līdz ar to šis ir viens no tiem mērķiem, galvenais uzstādījums visām vietas kopienām vai vietējām kopienām. Un tas, kā patiesībā arī šis te vēl viens aspekts ir, protams, ka šī te administratīvā puse ir ārkārtīgi sarežģīta šie teritorijā, jo tā administrācija sadalīta ar trim novadiem. Un tas arī uzliek to nevarbūt smagumu tieši pašām kopienām būt patstāvīgi aktīvām. Un trešā lieta, protams, arī tā, ka tradicionāli tai pusē ir bijusi tāda tiešām šī te nevalstisko organizāciju pietiekami liela aktivitāte, gan apbūstot līderprojektus, gan citus, nu tā kopā nākšana ir jau kļūst tiešām par tādu nepieciešamību. Tāpēc tas ir primāri atkarīgs no tā, cik pati kopiena sevi apzinās, vai mums ir jāveido, vai mums ir jāsāk strādāt pie tām, pie pašas veidošanas, pašas kopienas veidošanas, vai tā jau ir gatava, nu tā kā, vai tā jau ir jau praktiski jau spējīgi darboties. Un tādas ir vairāk vai mazāk tajās vietās. Tā kā tas ir pirms priekšnosacījums, un pēc tam, protams, atkal, kādas ir tās tālāk jau tās tehnikas, vai ir izvirzīt līderi, aktīvisti, tā ir tie saucamie no katras kopienas, vai kāda ir tā formācija, kā tiek strādāts, un kas ir tās vietas, vai kas ir tie procesa etapi, kurās tad kopiena var darboties, vai kas ir tie uzdevumi, kas tiek deliģēti, iespējams, arī kopienai. Ne tikai viss ir, piemēram, pašvaldības pusē jāizdara, vai ne? Nu, tā kā tā ir tāda patiesībā ļoti atvērta sadarbība, un tāds tas process varbūt ir. Bet katrā vietā ir atšķirīgi, tur tiešām jāskatās no tādas vienotas receptes. Redzu Gitai jautājums. Jā, lūdzu. Jā, paldies, Lolita. Ļoti interesants stāstījums, un es nebiju iedomājusies, ka tik daudzveidīgi nemateriālās kultūras mantojums tiek izmantot zīmolvedībā. Man jau tāds praktiskas dabas varbūt jautājums. Mēs, kā Nacionālais kultūras centrs, bijām uzaicināti uz Dienvidkurzemes novada kultūras komitejas sēdi. Dienvidkurzemes novads ir izveidojies apvienojoties 8 novadiem. Un šobrīd viņi ļoti aktīvi par to domā, kas tad ir viņu identitāte, ar ko viņi grib sevi parādīt uz ārpusi. Un mums arī nebija tādas gatavas receptes. Viņi šobrīd strādā pie Bārtas kultūra telpas iekļaušanas sarakstā.
Tur jau ir iekļauta Nīca, ir iekļauta Rucava, bet Dienvidkurzemes novads tas ir no Pāvilostas līdz Priekulēji. Lielākais novads Latvijā. Viņš ir milzīgs, un viņam arī to identitāšu ir neskaitāvas. Aldis pieminēja Jūrmalā, te ir, teiksim, High Society un zemnieki, vietējie jūrnieki. Šeit ir vēl trakāk, es domāju, ja tevi uzaicinātu kā cilvēku, kurš par to ir domājis un iedziļinājies, ko tu ieteiktu Dienvidkurzemes novadam darīt? Tas ir iespējams konsultācija, lūdzu. Ar prāts, tas ir tiešām grūts jautājums tam dēļ, ka jā, nu, kurzemnieki pēc būtības arī savā raksturā ir jāņem vērā, tur arī ir savas identitātes iezīmes, kas nemaz nav tik, nu, vienkārši runājot par tādu kopienu sadarbību vai kultūru tāpu sadarbību veidot. Bet es domāju, ka, nu, tas, kas man šobrīd, tas ir pilnīgi tāda spekulācija, un tas nebūs tāds tiešām profesionāls, varbūt, izpētīts viedoklis šajā brīdī. Bet tas, kas man šķiet, ka tā kultūra telpa atšķirība ir pat pa sevi ārkārtīgi unikāla. Nu, tā tiešām ir, un ka citu reizi mazliet ir jāatskatās atpakaļ, un nevajag meklēt tos vienotos kaut kādus vienotus simbolus vai vienotas lietas, kas mūs visus varbūt kaut kādā veidā vieno. Daugavpils piemērs, mēs esam daudzveidīgi, es nezinu, vai tagad vēl Daugavpils to dara, bet vienkārši, kad ir kaut kāds vēstījums, kas ietver šo te dažādo kultūru telpu vērtību un reizē padara to mūsu vienoto teritoriju tajā, tajā identitātes ziņā. Nu, Pērles kronī, vai ne? Lai gan Nīca būs par to priecīga, visticamāk, nezinu, ko teiks Bārta. Bet nu, atkal, jā, tāpēc, ka mēs bieži vien tiešām, tad, kad mēs domājam par zīmolvedību un tādiem priekšatiem, kas būtu svarīgi uz āru, mēs vienkārši bieži vien jā, strādājam ar tiem elementiem, kas ir, bet varbūt, ka mums ir jāpajautā ārējai auditorijai, redzot šīs krāsainās, vai tiešām tie, kas tur brauks, skatīsies vietē, ja varbūt mēs visi pārējie. Bet tas arī, tā arī tāda spekulācija, es vienkārši šobrīd vienkārši to skatu punktu pamainīt, lai nav tā, ka tiešām mēs meklējam kaut ko tik ļoti vienotu, ka mēs zināmā mērā kaut kā nonivilējam tās kultūra telpas un tā. Jo man liekas, ka tā dažādība, atšķirība tajā ir tajā arī ir spēks. Kas jautājums ir par to vēstījumu un droši vien, nu jā, kā atrast kaut kādas. Bet nu, tas jau atkal ir jautājums par visa novada arī attīstības stratēģija, kultūras stratēģija, turisma stratēģija. Katra var atrast savu pielietojumu un nu, to iespēju sevi parādīt šajās te novada kontekstā. Un te varbūt pat nav tad uzreiz jādomā tādās zīmola kategorijās atbildot uz jūsu jautājumu, ne? Nu, vai vajag tur zīmoloties. Iespējams, ka tas kultūras mantojums, teritoriālās kultūras mantojums pats par sevi šai kultūra telpā ir tik ļoti spilgts, nu ko vēl tur uzliks vēl kaut kādu simbolu pa virsu, ja? Nu, varbūt, ka to nevajag. Nu tā. Vai vēl kāds jautājums? Tad varbūt no manas puses noslēdzošais. Šajos stāstos neviļus ir tāda sajūta reizēm, ka ir jāatskāpjas kaut kur tālu atpakaļ. Nu, ka tas būs drošais variants, ka šis mums jau ir sen. Tā kā pagātnē? Jā. Jā, ka tas ir ilgi izmantos, tad jau šis būs droši un gan jau aizies. Kāds ir tavs redzējums par to, vai obligāti tam vienmēr jābūt kaut kam senam, vai ir droši arī domāt kaut ko jaunu un redzēt varbūt jaunākas izpausmes? Nu, atkal, tas varbūt gan. Būs ļoti atšķirīgas tās vietas, cik tu tālu var atkāpties. Man kā zīmolvedim uzreiz būtu jautājums par unikalitāti. Vai, jo ir noteikti kultūras mantojuma iezīmes, kas laikam ejot ir pieņemts, vai viņas kļūst par nu, tādu kopīgu mantojumu. Nu, vai tas tad būs tik unikāls tajā vietai, varbūt, ka tad ir vajadzīgs pakāpties atpakaļ un paskatīties, vai mēs esam, kur man bija viena no tām vietām vecumnieku, laikam teica, mēs esam auseklīšus izdomājuši. Nu,
tā kās no austaklītes vecumniekiem visu cīņu, zinu, ka šis ir ieraksts un tā tālāk. Bet austaklīšu ornaments jau, protams, es saprotams, ir austrumu kultūrās daudzās vai ne, tā tālāk. Bet atkal tas ir jautājums par to, kā to padarīt, vai tad tas ir tāds mūsdienīgs risinājums. Un tad ir svarīgs stāsts. Vai ne? Varbūt gan cik pagātnē, tur ir savas vērtības ar originalitāti, un tas ir nācis no, un tur var būt leģendas un mīti, un tas viss marketingā zīmolvedībā ļoti patīk. Bieži vien arī, tad, kad runāju ar gidiem, turisma pārstāvēm, viņi saka, nu šeit mums ir tas ūdens, kritums vai akmens, bet mēs jau tur kaut ko vēl pastāstam tālāk klāt. Vai tas ir bijis vai ne, mēs nezinām, bet visiem tas patīk. Nu jā, nu tā kā nu, mēs esam stāstnieki katrs visticamāk, vai ne, un cik nu katrs to darām. Tā kā nu viens pas var būt meklējumi pagātnē, cik tas paņem laiku, visu citus resursus, un ir forši izpētīt, un vienmēr var kādas pagātnes lietas arī padarīt mūsdienīgas. Nu, to tas arī ir forši. Ja? Tā kā tu to vari, to autentisko, tev ir tas stāsts, bet tu viņu vari atrast pielietojumu, ne? No otras puses, jā, varbūt, ka tur nav nekā laba iespējams, vai tur nav nekā meklējuma, līdz ar to var radīt arī mūsdienī. Stāsts, izspēja. Nākamā runātāja jau stāv mūsu priekšā Astrīda Rogule. Astrīda ir Latvijas Nacionālā mākslas muzeja laikmetīgās mākslas kolekcijas glabātāja un Latvijas kultūras akadēmijas docente. Arī prezentācijas tēma jau ir redzama uz ekrāna, un tā ir kultūras mantojuma komponenta turismā, brīnumnūjiņa vai obligāta nodeva. Lūdzu, Astrīd, tad dodu tev vārdu atbildēt uz šo jautājumu. Jā, paldies liels. Šoreiz es nebūšu ne krājuma glabātāja, ne docente, bet es te būšu kā turismu grupu vadītāja un gide vairāk. Kā gan es arī lasu kultūras turismu kursu Latvijas kultūras akadēmijā, bet man ir tāda milzi liela, kā teica profesors Zēle, dzīves drausmā empīrika. Tātad empīriskā ceļā es esmu arī ļoti daudz, kam gājusi cauri šajā, lai atrastu šo atbildi uz jautājumu, vai tā ir brīnuma nulīņa vai obligātā nodeva. Atbildu uzreiz neviens ne otrs. Neviens ne otrs, un ļoti pareizi jūs arī teji iepriekš Lolitai uzdevāt jautājumus par to, vai tas zīmols mums ir vajadzīgs. Vai labāk zīmolot Latviju kopumā, vai labāk zīmolot vai nezīmolot kādu kultūru vidi. Par Latviju runājot, es jums teikšu tieši to pašu, ko teica Loli. Mēs katrs esam Latvijas zīmola nesēja, un tikko mēs pabeidzām darbu pie Sandro Millera izstādes Malkovičs, un atbraucis bija Sandro Millers ar kundzi pirmo reizi uz Latviju, un viņa tādā sajūsa, kāda jums ir tā Rīga, cik tā ir tīra, tā ir tīrākā pilsēta pasaulē. Jūs cilvēki, viņi vēl tagad atsūtīja tur, jūs gaišās dvēseles, un vispār, nu, kaut kas fantastisks, kāpēc mēs nezinām, kas ir Latvija. Un man tā mēle ir mans naidnieks. Un es saku, ziniet, mēs jau to turam priekš sevis. Mēs jau nemaz negribam nevienam stāstīt. Ja? Jo tikko arī man ir tāda ļoti sirdsdraudzene Pēterburgā, ar ko mēs iedzeram video čatos par to, lai Putinam ātrāk gals pienāk. Ja? Un viņa saka, vai man draugi teica, Rīgā tik maz turisti. Es saku, nu, paldies Dievam, ka viņi ir tik maz, es beidzot var ieiet normāli vecrīgā, ja? Es domāju, ka Jūrmalā man nav ko vispār teikt cilvēkiem, kas ir mana vecuma, ka turisms jūs bija. Nu, ir tas teiciens līdz brošai un vēl vairāk, ja? Ka tie turisti, vai viņi vispār maz ir vajadzīgi, šie turisti? Vai viņi ir vajadzīgi? Nu, it kā viņi ir vajadzīgi, viņi dod mums ekonomiku, ja? Tas ir viens no lielākajiem ekonomikas dzinējspēkiem. Un es arī taču nedrīkstu grēkot pret savu darbu. Es taču braucu pa pasauli, vadāju tos turistus, ja? Pati braucu, tūlīt atkal brauksu, ja? Un mēs braucam, skatāmies un nozīmē, kā tur pa to Romu, vā, ja? Un katrā no šīm reizēm
To gan es jums teikšu pilnīgi godīgi. Es cenšos izmantot nemateriālo kultūras mantu. Vainīs uzlieku Sardīnijā kādu to kaklu dziedāšanas veidu. Vai, piemēram, aizskrienu ātri kaut kur sapērku kaut kādas gardumus, kurus dalu cilvēkiem reku, tas garšo tā vai augļi garšo šādi. Ja? Tad tas ir, vai arī parādu reku paslīties, viņai mugurā ir tas audums, kā viņi strādā, kā viņi darina šos audumus un šos tērpus. Ja? Tad tas piedod to, ka šī kultūras mantojuma komponente ļoti labi strādā. Bet jūs arī pilnīgi pareizi teicāt par to, lai viņa nav falša. Lai viņa nav uzspēlēta, kičīga, ka nu pēkšņi mēs tur ierodamies kādā vietā un mūs sagaida tur tādi apakšā krauseni, džins, jā, virsū kaut kāds vainadziņš. Un tagad mēs te tādi it kā vietējās kopienas pārstāvji un mēs to daram katru dienu. Ja? Nu, briesmīgi skatīties uz to viss ir. Pati tādas esmu redzējusi. Bet tagad varbūt tās nedaudz par to, ko tad mēs šodien no manis dzirdēsim. Tātad atbildes būs uz jautājumu par kultūras mantojumu, par turismu kultūras mantojumu. Un vai kultūras mantojums, īpaši nemateriālais, ir maģisks rīks? Vai to jāpieloto obligāti un par katru cenu? Sāksim, protams, ar teoriju, ko tu bez tā nevar. Tātad kultūras mantojuma jēdziens, jā. Tātad tās ir cilvēka garīgās darbības liecības materiālā vai nemateriālā veidā. Un, protams, tas materiālais veids, piemēram, turismā ir ļoti, ļoti svarīgs. Nu, un katram turistam, kas notiek? Tas materiālais kultūras mantojums, ko viņš redz, tas nemateriālais kultūras mantojums, ko viņš pieredz, kļūst viņam par nemateriālo kultūras mantojumu. Nu, materiālais varbūt ir bildes, jā, tie albumi, kas mājās stāv, tas ir pamatīgs materiālais kultūras mantojums, bet tik un tā, lai arī viņš ir nopircis kādus magnētiņus, lai arī nopircis, es nezinu, paņēmis no kolizēja kādu smilšu stāvju, jā, tas tik un tā, tā ir tā atmiņa. Tā ir tā atmiņa par šo vietu. Un ļoti labi, jā, brīnišķīgi. Vienīgais, mēs viņu uztaisiet viņu pa pilnu ekrānu tām būtiņām, lūdzu. Jā, tur, vo, apakšā bija. Vo, ļoti labi. Tūlīt viņš pazudīs, jā. Nu, lūk, un vienalga, kādi tie būtu šie kultūras mantojumi pieminekļi. Vai tas ir UNESCO, vai tas ir kas, tik un tā viņiem ir nepieciešams klāt, kas šis stāsts. Un šis stāsts ir ļoti svarīgs, un, piemēram, arī nebavēlties uzdevu to jautājumu par to Drakulu. Jā. Kurš stāsts patīk labāk? Un kurš stāsts varbūt ir tas, kas aizrauj šos cilvēkus? Un nekādā gadījumā mēs nevaram arī, piemēram, Līvānu gadījumā. Nu, Līvāna, tas uzreiz manai paudzē ir tās smukās puķu vāzes, jā, kas mums ir. Un ko mēs beidzot novērtējam. Ja? Mēs beidzot to novērtējam. Un tas, ka diemžēl mēs tajā Līvānos atbraucot, mēs redzam tikai tās vāzes. Bet, ja mēs aizbraucam uz Veneciju, mēs aizbraucam uz Morānā, un mēs redzam, ka... Un mums uzreiz atverās visa sapratne, ka tas taču ir bezdievīgi grūti, ka tie cilvēki no 8 gadu vecuma, viņi tiek mācīti, tie bērneļi, ja, tie puiši, kādā veidā viņi darbojās ar to visu stiklu, kā viņi to dar, un tas ir traki forši. Nākamais, par ko es gribu teikt arī, piemēram, par to sajūtu restaurāciju. Nu šeit ir, piemēram, arī tas, kas tad viss ir tās nemateriālais kultūras mantojums, to jūs varat izlasīt, bet ko mēs redzam? Mēs redzam plosnieku. Plosnieku. Un tagad mēs redzam, kādas ir mūsu upes. Jā. Un pēkšņi kaut kad Cēsu festivāla laikā mūsu galvas vidū uzliek tādas skatītāja rindas uz plost un uz klintīm rāda 1938. gadā uzņemto
filmu par gauju. Un mēs saprotam, ak Dievs, cik labā laikā mēs dzīvojam. Mēs varam peldēties Gaujā, mēs varam peldēties Daugavā. Tad taču tur iebrist nevarēja. Tur tak visur bija baļķi, ja? Tur tak vispār nekur nevarēja tikt iekšā. Un arī izstāstīt to visu, kā tas ir uzburt to stāstu, protams, var ne tikai cilvēks. To var uzburt ar ļoti dažādiem tehniskiem rīkiem, bet tam stāstam ir jābūt. Nu, te ir tas, kas mums ir, ko arī pieminēja Lolita, mums ir ārkārtīgi daudz dažādas šīs te nemateriālās kultūras tradīcijas, piemēram, maija dziedājumi pie ciemu krustiem. Arī Rucavas tradicionālā kultūra, nēģu ķeršana, puzuru un darināšana, zolīti. Zolīti kā lielisks veids, piemēram, nu to daudzi nezin. Es atceros, ka man kā gidam viens no jautājumiem, ko autobus grupā mēs braucām, un viens no jautājumiem ir gidīt jautājums, jo man ir jāatbild viss. No cik punktiem lielais ir ārā no jaņiem? Ja, viens. Bet tieši tā, bet tev tas ir jāzina, jo tas ir tavs kultūras mantojums. Ja? Tāpat arī ieviņu spēle. Ja? Ieviņu spēle, kas varētu arī būt brīnišķīga lieta. Un tagad pasakiet, kādā veidā tam mums no šīs daudzveidības veidot to Latvijas zīmolu. Latvijas zīmola. Kāpēc tas ir apstājies vēl joprojām šis Latvijas zemi, kas dzied? Nu, nedzied visi. Ja? Mans papas gribēja dziedāt, nevarēja nekādīgi. Ja? Bet tas ir tas, kas sastāv no tām mazajām daļiņām. Tām mazajām daļiņām. Un līdz ar to tas, kas parādās turistam no visdaudzveidīgākajā veidā. Viena mana lietuviešu draudzene, kad beidzot nonāca Cēsīs uz festivālu, teica, es vispār esmu dusmīgi uz latviešiem. Man ir jau 60 gadi, es esmu redzējis tikai Rīgu. Izrādās, ka tā Latvija ir brīnišķīga, tā ir tik daudzveidīga, tik forša. Un jums viss kaut kas visur, kur notiek. Un tas ir pateicoties arī tam, ka mums ir iespēja doties turismā. Un tas ir, manuprāt, ļoti, ļoti svarīga lieta, kā iepratiem visiem elektroniskajiem saziņas un informācijas iegūšanas veidiem, mēs dabūnam tos iespaidus. Un tie ir mūsu iespaidi. Piemēram, skats uz Venēciju. Vienam ir kanāls mird, otram ir lietus līst, trešam ir, ak, Dievs, cik skaisti es esmu iemīlējusies. Jā. Viss ir ļoti subjektīvi. Un arī, es tā domāju, to vietu pārvaldītājiem, kas ir saistīti ar šo te kultūras turismu, ir jāņem vērā, ka nav tāds turists. Uzrakstam vārdu turists un pārsvītroju. Ir cilvēki. Un cilvēki ir ļoti atšķirīgi. Viņi ir pilnīgi unikāli. Ja jau mums ir pirksts nospiedami katram savu, tad iedomēties, kas mums ir galvās. Kas mums ir sirdīs, kādas mums ir pieredze. Mūsu uzdevums ir gādāt šo pieredzi. Mēs pārdodam pieredzi. Ne jau mēs pārdodam emocijas. Mēs nepārdodam šos skatus, to vietu. Mēs nepārdodam savu kultūras mantojumu. Mēs dodam to buķetē kopā ar šīm sajūtām. Un, protams, kultūras turisms kļūst ar vienu plašāks un nozīmīgāks. Kāpēc? Tāpēc, ka kultūra sniedz to unikalitāti, to autentiskumu ļoti bieži, kas pietrūks tādā, nu, mēs sauļoties varam vienalga kurā pludmalē. Ja? Ēģipte, viesnīca, tur 3 zvaigznes, 4 zvaigznes, 5 zvaigznes, nu, basēns ar visi vienāds. Ja? Bet tik un tā mums vajag kaut kādu turku pirti vai eģiptiešu pirti, mums vajag kaut kādu Sinaja kalnu, kas mums kristiešiem nenozīmē neko, bet kas nozīmē mūzu stautai šo grēku atlaišanu uz 3 gadiem, un mēs ar kāpam tenī kalnā. Mums ir apsolīts, ka nu, ir tie 3 gadi, mums būs pēc bezgrēcīgas dzīves, un viss būs kārtībā. Tātad mēs dodamies ar šo kultūras turismu starpniecību iegūt emocijas un pieredzes, ne jau tos magnētus.
Bet te ir viena liela problēma. Tas tu jūti kā jūrmalnieki ļoti labi zini. Mums ir jāaizsargā savas kultūras mantojumus, bet turismam ir jābūt peļņa. Un te nu ir tās labas galvas robežas, kādas mums ir. Kā mēs to varam saglabāt, lai mēs pavisam nebūtu tādi, kas ir gatavi izlikt visu un vēl padejot uz kādām dropām, lai tad turisti būtu priecīgs. Bet viena lieta gan ir ļoti svarīga, ka ir jāsaglabā šī pašcieņa. Un tas ir viens no lielākajiem katras tautas brendiem, zīmoliem – pašcieņa. Ja mēs aizbraucam uz valsti, kur nevis tā kā izliekās turistam, bet stāva mugurkaulu un ievērojiet mūsu tradīcijas. Un saprotiet. Man bija brīnišķīgs gids Meksikā, tāds Alberto kungs, ar ļoti smuki, kā visi meksikāņi, viņi pucē tās kurpes, tādām, ka pilnīgi spūgļoties varēja. Un viņš vienmēr uzsvēra to, ka mēs esam spāniski runājoši ar indiāņu sirdīm, kas ir lepnas. Mēs tagad esam kaut kādā Oaxacas ciematiņā, un tur cilvēki dzīvo ļoti nabadzīgi. Un no, tur visiem grausmīgi gribās redzēt un fotografēt tās briesmas, kā viņi tur dzīvo. Un viņš tā pasaka, to gan nedariet, vai jūs arī būtu priecīgi, ja jums ienākt dzīvoklī un visi sākt fotografēt. Cilvēki šeit dzīvo, izturieties ar cieņu. Tieši tā. Tad, un tas arī palīdz iegūt šo kopējo sajūtu par šo valsti. Tie cilvēki ir ar cieņu. Tad kādā veidā mēs par to izturamies. Jo turisma nozares mēķis gūtu peļņu. Mēs redzam to daudzās vietās. Mums tur nepatīk. Jo cilvēki ir uzbāzīgi. Viņi uzskata, ka mēs esam atbraukuši ciemos pie viņiem turismā, un mums ir šausmīgi daudz naudu. Ja? Ja tu esi tik tālu ticis, nu tad nokāsīsim visu, kas viņam ir. Ejot tālāk, es atvainojos, atkal kaut kas. Tāpat, piemēram, arī mūsu mīļā turaida. Paldies Dievam, viņi ir pārdzīvojusi šogad šausmas, nebija zelta rudens. Turaida ir pārdzīvojusi, jo arī tas jautājums, vai vispār tas turists ir vajadzīgs tik daudz, un kādā veidā to visu regulē. Vai arī muzeja nakts, kur mēs sākotnēji domājam, ka tas būs brīnišķīgs pasākums, lai pievilinātu apmeklētājus. Nekā. Tas ir vienas kampaņa gadā, viena diena, ka cilvēki vienkārši izstaigā tev cauri. Un tas nenozīmē, ka apmeklētājs skaits palielina. Bet tagad ir tā. Ir mums šis kultūras mantojums, ir šis materiālais un nemateriālais, un šis turisms. Un kā tad ar to cieņu tikt labi galā? Protams, mums viņš ir jāpārvērš pēc iespējas tādā veidā, lai tas būtu turismā izmantojami, un nenodarītu pāri šiem kultūras mantojumiem. Kāpēc es parādīju arī to Drottingemas pili? Nu, tur ir tas variants, ka tur dzīvo karaļpāris, un otra daļa ir turismam. Ja? It kā pilnīgi tāds burtisks piemērs. Ja? Burtisks piemērs, bet šis te pielāgojums turismam, tā domāju, varbūt arī ļoti elegants un labs. Jo šie kultūras produkti, lai arī ir sarežģīti, ļoti sarežģīti, katram ir sava specifika. Tāpēc jau kultūra ir tik valdzinoša, jo tā ir unikāla. Tā prasa no šīte patērētāja zināšanas, vai arī viņam ir jāsniedz šīs zināšanas, lai varētu nu tad patiešām kaut kādā veidā jēdzīgi sagādāt šo pēc iespējas nu, labāku pieredzi. Un ja mēs dodamies uz svešām zemēm, vai arī kāds svešais pie mums atbrauc, un kurš ir citas kultūras pārstāvs, piemēram, tagad pašlaik mums notiek Rīgas biržā izstāde romantisms. Brīnišķīgā glezniecības grafikas izstāde, un tur ir sadaļa vērtības. Mēs ejam iekšā, un tur ir, protams, viss, kas saistīts ar reliģiju. Tur ir krustās sišanas, pēdējais vakterēdiens un tādā.
cilvēks, kurš citas reliģijas pārstāvs, viņam tas ko izsaka? Pilnīgi neko neizsaka. Viņš skatās, nu labi, viņš, ja viņš ir izglītos, viņš kaut ko zina. Tas arī ir viss. Kā piemēram turkmēnim, mākslas vēstures profesors rādot Rafaela Madonna ar bērnu, saka, ko jūs tur redzat eksāmenā? Viņš kas īdī? Ko jūs tur vēl redzat? Nu, bērniņš, nu kas tas pa bērnu? Domājat, nu Jēzus Kristus, viņš jau pasakā, tas ir puisīts. Tas ir viss, ja? Tātad šī sarežģītība ir tas, kas šos kultūras objektus padara nevis tā kā dabas objekts, jūs aizējat uz ūdens kritu, vau, cik skaisti. Tas prasa, zinām, piepūli. Nu, piemēram, korrida. Ak, Dievs, tos nabaga lopiņus nogarina. Ārprāts. Šausmas jāizliedz. Man bija mūsu flamenko Andris Elleton. Viņš tā man izstāstīja pa korridu. Tā man izstāstīja pa korridu, ka vienā no korridām es kā metu rozes uz lauku tā blakus stāvētājiem sejā filmīgi ar visu šnunku, ja, jo tas ir, tur ir ilgs stāsts un tas ir jāizjūt. Un tā korīda man, tas nabaga cilvēks arī to atcerēsies visu mūsu, bet es, protams, jo tur bija labākie Spānijas matadori, labākie. Protams, mēs dodamies uz teātriem, koncertiem, mākslas izstādēm un tam līdzīgi. Piemēram, Vīnes opera arī. Mums Vīnes opera bez šī stāsta par to, kā visi arhitekti ņēma bēdīgu galu, nebūtu tāda kā... kad tā, ka mēs zinām šos stāstus, kad tur ir drausmīgi depresīva pilsēta Vīna, tur kā tik kaut ko uzceļ tā, ja izrādās, tur nav cilvēkiem nepatīk, tad tur dara galu, vai arī kazermas uzceļ atklājās atklāšanas zinā, ka nav tolits, atkal dara galu, un tātad viss arī tas, protams, Vīnas operas, šārams, un tātad viss šie stāsts, tas nav tā, ka tu nopērts biļeti, aizie iekšā, noklausies un izej ārā. Tev ir vajadzīga tā atmosfēra. Nu, aizbraukt pie Placido Domingo, nu, tas taču vispār ir. Ja pie tas vien vārds, tu dzirdi, nu, viņš jau vairs nedzied gandrīz nemaz, bet tik un tā. Vai arī Skrudardinas Silmačos, nu, tas mums ir tāds fenomens. Tas ir kā itāļiem. Itāļiem ir tā alegrija, ka viņi sanāk kopā un smējās pa veciem jokiem. Tā mums, mēs taču zinām, ka tas Ābrams kritīs no tās krēslas. Tik un tā, smejamies un smejamies kopā. Varbūt Skrudardinas Silmačos ir Latvijas zīmols, kā jums šķiet, sapvieno visus. Varbūt arī tāda lieta. Vai arī, protams, no svarīgi tādi notikumi, festivāli dažādi, no Cēras festivāls arī ir ļoti interesants fenomens. No sākumicējas niek nepieņēma. No ko tas Jurga Žagars tur ņemās, ja? Tagad, Jurka teica, vajag, viss būs. Iedomājieties, vienā festivālā divi ceļam krāni turēja skatuves šo lielo ekrānu, kas ir prātam neaptveram pret visām drošības instrukcijām. Bet Jurka teica, vajag, jā. Ir. Tad notiek tas, ka cilvēki pieņem šīs lietas, un tagad, protams, Cēsis tā ir brīnišķīga kultūras pilsēta. Vai arī dažādi, tāpat Bauska vai Rundāli, tagad ar vien vairāk un interesantāk šie festivāli. Nu, te, piemēram, viens no vecākajiem pasaules filmu festivāliem ar šim zelta lauvām vai mūsu pozitīvus. Bet, protams, arī šāda lieta, kas ir ļoti populāra. Man liekas, ka ļoti daudzi kultūras darbinieki atrod kādu teātri, kori vai vienalga ko, kur jauki pavadīt laiku, un tas arī ir mūsu kultūras mantojums, kas ir bijis vienmēr Latvijā, vienmēr latvieši spēlējuši teātri. Tas ir mana mamma, mana tanti, vēl miera laikos spēlēja Zaubē un Kliģenē. Nu, reku, večerinka. Mana vecamamma no Latgales, viņa teica, ka večerinka tā bijis ir 20. Gadsimta sākumā svētlieta. Vai, piemēram, pilsētas svētki, divreiz gadā notiek, vienreiz ir 16. augusts Paljo di Siena, kur visi atbrauc, kam nav slinkums skatīties, tradīcija, kas ir ļoti, ļoti sena, šīs zirga skriešanas sacensības. Vai, piemēram, Rīga Ziemassvētkos, kas arī ir kļuvusi par tādu turistu tradīciju.
Tas nekas, ka mēs Ziemassvētku tirdziņus nevaram tik agri kā Tallinā. Mums jau ir svētki jānosvien 18. novembris. Bet tik un tādās tā jau ir tradīcija. Un tagad, ko darīt ar tiem Jāņiem? Jo tie ārzemnieki ir saklausījušies, ka Jāņi tas ir kaut kas labs. Un ko ar viņiem darīt tagad? Es pat pilnīgi nezinu. Aglona, kur arī paliek jau par tādu turisma vietu, jā. Ne tikai, tur nav tikai mūsējie. Tur brauc visi tie, kas Čenstahova Polijā, kur ir matka Boska Čenstahovskajā, kur ir vēl viena bazilika. Jā. Tad viss tas, kas ir no Čenstahovas uz šajieni, katoļi dodās šeit, arī kultūras turisms. Piemēram, ir visu svēto dienu. Es aizvedu divus Amerikas profesors, kad bija Nacionālā bibliotekā, bija kaut kāda konference. Un tieši viņi bija mirušo piemiņas dienā. Laiks briesmīgs, kaut ko jāredz. Es izdomāju, viss, es viņus vedu uz kapiem. Es viņus aizvedu uz kapiem, un no malas, tur, kur brāļu kapos, ir no malas tā pieeja, tur tā smuki. Vai? Un mēs jau braucam uz turienu, šausmīgi daudz mašīnas ir viss. Un viņi saka, kas notiek, tie kaut kāds, kas notiek, kāpēc tik daudz cilvēku ir. Un tad mēs bijām klāt, un ir tā krēsla, un ir tā svecīja. Visu cieņu šādai tautai, jā. Es viņus redzēju pirmo reizi mūžā, un tad viņi man teica, tad jūs būsiet Palmspringsā, varēsiet dzīvot pie mums. Tātad tas bija visaugstākais, nu varētu teikt, tāds apbalvojums, jā, ka lūk, viņi man pieņēma par to, ka lūk, es reprezentēju savu tautu, kurai ir šāda te tradīcija, jā. Vai dažādas dienas, piemēram, Venēcijā regata storika, tās laulības ar jūru un viss pārējais, ir tik brīnišķīgas šīs te tradīcijas, kuras tiek atdzīvinētas, uzturētas, vai arī, piemēram, mums šīs te Ziemassvētku kauja atceras arī, jā? Vēl tur dažādas lietas, Tā ir brīnišķīga lieta šī te livonieši un šie bruņinieki, kur tā vesela kultūra, kas arī lieliski palīdz turismā. Mēs veidojam dažādas pasākumus ar viņu dalību, kas, protams, ir šis nemateriālais kultūras mantojums, kurš ir atdzīvināts. Vai, piemēram, tur manā jaunībā gan bija vairāk retroauto, es nezinu, kur viņi pārdevuši visus. Un, manuprāt, nav ko vispār runāt, jā. Brīvdabas muzeja tirdziņš, jā. Kas var būt skaistāk par šādu tradīciju, jā. Te gan ir materiāli ļoti daudz, un tas viss maksā, bet tik un tā ir brīnišķīga tradīcija. Un mēs nonākam pie tā, kas tad ir, kādā veidā tad mēs varam veidot šo kultūras turismu objektu, integrējot visdažādākos elementus kopā, un piesaistot šo nemateriālo kultūras mantoju. Un ir, protams, daudz literatūras, un latviski tūkot arī tā Makačera un Dukrosas grāmatiņa par kultūras turismu. Tur tas viss ir atrodams, jā. Tad, lūk, šādi princi. Pirmais. Pastāsti stāsts. Tas ir pats pirmais. Ir vajadzīgs šis stāsts, jā. Stāstu nevar izdomāt, stāstam tomēr ir jābūt reālam. Es kā gids jums varu pateikt, tiklīdz vienreiz es noblefoju. Es Korsakā pateicu, ka nevis, tas, man prasīja, kas tas par pieminekli, kurš bija blakus Napoleona pieminekliem. Un es tā pajokojos, es teicu, mēli mans ienaidnieks, un pateicu, ka tā ir viņa māte. Un tad iznāca tas, ka tas bija, tur bija tā sieviete, kur tā kā ar bērnu gaidītos, karā aizējušos Korsakāņus atbraucam atpakaļ. Un tie cilvēki dzird to Napoleona māti, un pēc tam pazuda kaut kādi turisti, un nenāk. Un viņi bija atcerējušies to māti, un tagad viņi prasījuši, kur tā Napoleona māte, nevis tas Napoleons, bet kur tā māte. Tā kā nedrīkst nekādā gadījumā neko blefot, ja? Bet šādi stāst atkal par to, kā tev ir neveicies, tos gan var izmantot, ja? Jo kas ir? Šim stāstam jābūt ir bišķiņ ar personisko pieskaņu un krieti. Piemēram, arī pastāstot kaut vai par Rīgu, es arī diezgan daudz vadu ekskursijas. Pastāstot, kur mans paps ir kristīts, jā, kādā veidā dzīvojis, kā,
kā vecais tēvs Siguldā ir noplanskājis visu kredītu vecajā gāzes mājā, gāzes krogā. Ja? Un tad cilvēkiem šķiet, ka Nure, viņa taču tomēr arī ir daļa no tā visa. Jo tam stāstītājam ir jācenšās būt par daļu no tā visa. Un tā kā es braucu uz ārzemēm, ko es daru, es cenšos viņiem visādos veidos viņus iemīlināt tajā valstī, kur mēs esam. Nevis ar tādu augstprātību mēs esam atbraukuši, ja nu šito tā tē, nē. Tad arī viņiem nepatīk. Bet ja jau tu brauc, tu gribi redzēt to sajust to labāko pieredzi. Un tieši tas arī ir ļoti, ļoti svarīgi, šis stāsts. Nākamais, kas ir ļoti svarīgi, padariet vietu dzīvu. Nu, tad arī ir to vēl Ulits stāstī, kā padarīt vietu dzīvu ar visdažādākiem veidiem. Jo, labi, mēs aizbraucam uz kaut kādām drupām, mēs apskatāmies, nu, tur ir viss beidzies, vēsturi, paskatāmies, viss labi. Bet, ja pēkšņi mums tur ir kaut kāda loka šaušana, vai kā cēsu tanī pavāgālumā ir tās dobītes, tad mums ir skatrs, ka viņi patiešām tur ir dzīvojuši. Ja? Ne tikai tās drupas vienmēr ir bijušas. Ja? Un notiek visādas padarīšanas, vai tur ir kaut kāda uzskoda, vai kaut kas tam līdzīgs. Tātad šeit tā pieredze pēc iespējas patīkamāk. Trešai. Kas šausmīgi patīk, iesaistiet turistus pieredzes iegūšanā. Tas nu patīk ļoti. Jums arī noteikti patīk viesības, kur jūs aizējat, un ir tur kaut kur jāmērts, un kaut kas jācep, un kaut nevis jūs sēžat pie galda un ēdat troso. Viss. Un jums ir jāsēž tik ilgi, un jūs jau nevarat nosēdēt jau didi, bet ir jāsēž. Tad, bet tur var paizīt pastaigāties, tātad šī pieredze gūšana pašiem, ja? Vai uzcept, vai iemērt, vai kaut ko vēl izdarīt, vai padziedāt, vai rotaļus. Protams, nevienam negribās no sākuma celties. Rotaļus, vai ne? Kaut kādas dejas. Piecelies augšā. Pēc tam jau, cik jauki bija. Ir tā? Atbildiet, ir tā. Ir, tieši tā. Nu, lūk, nebaidieties no tā visu. Padariet turismu objektu turismam piemērot, un te nu ir tas, kas ir novadam pilsētāji vienalga, kam infrastruktūrā. Nu, bez tā nev. Ja? Nodrošināt šo pieejamību. Jo mēs varam izdomāt visdažādākās programmas, visdažādākos rotaļas, ja? Visdažādākos stāsts, bet ja cilvēks netiks tam visam klāt, tad un nezinās par to, kad kaut kas tāds notiek. Tātad, lūdzu, esiet tik laipni, padomājiet. Un zelta vārdi. Te nu ir tas, ko jūs teicāt par to kiču, par to uzspēlētību. Šis laiks ir autentiskuma laiks. Cilvēki ļoti labi zina, kas ir īsti un kas nav īsti. Viņi tā kā policisti un bērni jūt, ja? Kas ir neīsts un kas ir falšs. Ja? Un vēl kas ir, katrs cilvēks grib justies ļoti gaidīts un ar kaut ko, nu, ka viņam ir tā rozīna. Nu, man tāds drausmīgs pieredze vienmēr ir, ja autobus šoferītis apmeldās un mēs kaut kur braucam ne tur. Es saku, te latvietis vēl nav kājas spēris. Jūs esat pirmie, ja? Nu, tas ir kaut kas unikāls, ja? Pataisam to par kaut ko unikālu. Kaut gan atkal ir diezgan bailes, ka tur kaut kas nebūs kārtībā. Ja? Bet tātad šī unikalitāte patika nav bijis latvieši. Ja? Es esmu pirmais, ja? Un tāpēc arī tā autentiskums un tā kvalitāte ir ļoti, ļoti noteicoša. Un mēs esam kvalitatīvi. Latvijā mēs esam ļoti kvalitatīvi. Un man par to ir liels, liels prieks. Nu, tātad jau tuvojamies noslēgumam, tagad par to vietiņu. Kas tad ir galvenais tā brīnuma monuiņa? Tā tad ir vieta, stāsts un galvenais kāds, kurš to visu klausa. Ja? Atceramies, ka mēs stāstam savām šiem cilvēkiem, kuri ir ļoti dažādi.
Tad mums ir jābūt ļoti elastīgiem, atrast tos stāsta akcentus. Man visgrūtāk bija par Rīgas vēstuli stāstīt grupai, kurā bija vācu galeristi un ebreju mākslinieki. Bija ļoti grūti. Jā. Tātad apmeklētāji nav apmeklētāji. Tātad tie cilvēki. Blefam nē. Interpretīvās darbības var būt dažādas. Piemēram, cilvēks ir visriskantākā interpretīvā darbība. Tas var būt skaisti un tas var būt. Mēs ejam baznīcā, ko mēs redzam par labi. Tur ir apglabāts tas, kur ir apglabāts šitas. Tas ir dzīvojis no 1900, kura tur gada līdz tam gadam. Tagad iesim tālāk. Viss. Cauri. Es atceros, ka man bija jaunībā, es angliski runāju diezgan jau, un tagad ir atbraukuši kaut kāda zviedra humānā palīdzība, un man viņus jāvadā par Rīgu. Un es ar visām savām vēstures zināšanām, tur 12. gadsim, 13. gadsim, 14. Un viena grupiņa radās vēlāk. Un manai māsai ir tā kā jāpavada viņi. Nu, viņai pilnīgi neinteresē vēsturi. Pilnīgi. Bet tā kā tā ir mana māsa, visiem šķiet, ka viņa arī tāpat. Tā, tagad nu vakars satiekās abas grupas. Manēja. Otra grupa. Laimīga, priecīga. Es saku, māšu, kā tu tik galā? Hui, es viņus aizvedu līdz universālu veikam un pateicu, this is old Rīga. Tagad, lūk, šī te interpretīvā darbība bija ļoti izdevusies, jo tai grupai pilnīgi neinteresēja ne 13. gadsimts, ne 14. gadsimts. Tad es biju pārpratusi to savu uzdevumu un biju pārcentusies. Un kā teica vēl kalpos, tā liela centība ved pie to pārcentību. Tad galvenais ir tā atmosfēra un pieredze, ko jūs dodat. Ja? Nu, vieta ir dažādi raksturojumi. Tātad vieta kā novietojums. Tātad sasniedzamība, vai mēs tur tiekam klāt tādu infrastruktūru piekļu, ieeji, kur mēs ir maksāšanas vietas, kase, kur ir toalete, kur ir tuvākie turisma objekti un tam līdzīgi. Tas ir viss ļoti, ļoti svarīgi. Tāpēc šeit ir kolizēja bildi. Cik ir būtas kolizējā, katru reiziņu maina, kur ir ieeji, ja viņi kaut ko remontē. Toaletes tā arī neesmu atradus pašiem. Bet kaut kur ir, kaut kur esot, jā. Bet vieta ir arī kā darbības vai norises vieta, kur tas notiek. Un te nu, ir šis iedziens pastāv tāds pieredzes ekonomi. Pieredze ir tas, ko mēs pārdodam. Turismā īpaši, jā. Mēs pārdodam šo pieredzi. Un tas arī veicina šo pakalpojumu. Tas kā, un kādas sajūtas, kā es tur biju, un kā tur biju. Un pasties tas un šitas. Un es arī gribu to pieredzēt. Tad es arī pirkšu šo te turismu pakalpojumu, lai to pieredzētu. Un, protams, atkal bez stāstiem nevar. Un es atceros, ka man meitiņa aizbrāc pirmo reizi saskatījusies gladiatoru. Un es taču labi zinu, ka tenī kolizējā gandrīz katru dienu atved jaunu šo te izgāžu jaunas smiltis tenī arēnā, jo turisti taču salas pa sauja. To, un tas bērns arī ir salasījis to sauju tam smiltīm. Es domāju, noteikti tur ir kāda sauja arī no īstā kolizējas smiltīm, jo visur, tur par pagrābt Romā, kur gribi, tur viss ir sens. Noteikti tur arī ir kaut kas no tiem laikiem. Nu, nezinu, vai no Rasela Krova, bet... Tātad vietas uztvere, kurai ir tā ļoti subjektīva, ļoti emocionāla. Un vēl kāpēc laiks ar izsaukumu zīmēm? Tātad gan tas, cik laiku mēs pavadām tur. Ja? Vai mums ir pietiekama laika, vai mēs neizskrienam cauri, tas arī ir ļoti nozīmīgs faktors. Un otrs, nu kāds ir tas vezera laiks? Ja? Tātad, vai tā ir saule, vai tas ir kaut kāds tāds novakari, kad visas tās ēras skaistās, vai tas ir lietus, vai kā. Un tas arī ir, starp citu, jāņem vērā, tad, ka jūs veidojat šādas te turismu objektus. Lai jums būtu rezervas variants katram šim te laika apstākļiem. Ja? Lai nav tā, ka līst kā no spaiņa un jums ir iecerēts kaut kādas darbības klajā laukā. Un jo jūs sagaidat viņus ar šo te dziesmu un rotiņā padulī, kas var būt drausmīgāks par to. Ja? Tieši tā, jābūt ļoti, ļoti elastīgam. Un, protams, tā ir arī virtuālā vieta. Virtuālā vieta, kas mums ļoti palīdz
ne tikai veicināt šī te kultūras objekta apmeklēšanu, bet var dot atkal cita veida nu šo pieredzi. Mēs tur varam ielikt informāciju, kas saistās patiešām ar šo nemateriālo kultūras mantojumu ļoti daudz. Dažādas stāstus, mūziku mēs varam tur ielikt un vēl visu kaut ko. Un, protams, tas viss mums arī veido kaut kādas rekonstrukcijas, mēs tur varam likt. Un vēl arī tā cilvēki apjauš, kā tas nabaga kolizējas tur tās drupas, bet kā tas viss tur ir bijis agrāk. Jā. Un, protams, vēstījums pats par sevi, par katru vietu un par katru lietu, kas ir reāli, tāpat kā nemateriālais kultūras mantojums, bet tā ir interpretējama. Bērnam jūs nestāstat tā, kā stāstat, tur pieņemsim universitātes profesoram vai kādam citam, vai Latvijas armijas karavīram, ja, piemēram. Arī tas viss ir jāizprot no tā cilvēka perspektīvas, kam jūs stāst. Un kas viņiem ir nozīmīgs? Piemēram, arī vadot ekskursijas pa Vecrīgu. Jā. Zviedram ir viens stāsts, krievam ir otrs stāsts. Amerikam vispār viss jāstāst no sākuma. Un jāizstāst tas, ka mēs vēl nedzīvojam kokos un nepārtiekam no sēnēm, jā, vai kaut kas tam līdzīgs. Jā. Ja tad ir šiem stāstniekiem, ir, vai arī tiem līdzekļiem, kas tiek izmantot, ir jāpalīdz atklāt šo vietu īpašo nozīmi. Un šeit ir ļoti svarīgs arī tas, ko teica Polita – unikalitāte. Mēs nevaram neko cilvēkam piedāvāt bez tā, ka mēs paši neuzrakstam, ar ko tas ir unikāls. Kāpēc viņam jātērē naudu, lai mēs viņi brauktu uz turieni? Ar ko tas ir unikāls? Kāpēc tas ir vajadzīgs? Ko tas viņiem dos? Un to izstāstīt, nepietiek ar to, ka tas stāstnieks stāst, visam kompleksi ir jāstāst šis vēstījums. Ar ko tas ir unikāli? Nu, tas vēl joprojām ir unikāls. Jā. Mana māsa precējās 1969. Gadā. Protams, kur brauks? Uz Turaidas Rozes kapu, un viņi bija pirmais pāris, kas brauc ar gaisa tramvēju pāri. Pirmais pāris, kas devās uz turiet. Un šeit, protams, šis stāsts mums šķiet absolūti banāls. Aizvediet kādu turistu. Viņi raudās, ja tā Turaidas Rozes kapa. Ja? Patiešām, mums šķiet, ka tā ir banalitāte. Bet nē, mēs esam tā kā jau pieraduši pie tā visa. Bet būtībā tas ir viens no poētiskākajiem stāstiem Latvijā. Par mīlestību. Un, protams, tās ir dažādas šīs te prezentēšanas prasmes un komunikācijas paņēmieni, kas ir ļoti svarīgi, lai šis stāsts varētu tikt izstāstīt, lai šī pieredze tiktu gūta. Un, protams, te ir ļoti daudz lietas, kas arī palīdz tam stāstniekam, bet, protams, ir ļoti daudz veidi izņemot stāstnieku kādā veidā pastāstīt un sniegt šo brīnišķīgo pieredzi. Jo mūsdienu turismā ir tādas tendences, ka cilvēks meklē dažādu atšķirīgu, viņam nepietiek vairs 6 galvaspilsētas 5 dienās. Ja? Un tas, kas ir meņu turistiko, ja? Kas ir tā kā visam jābūt. Viņam patīk jaunas emocijas. Tagad, protams, ir ļoti daudz šie te gadžeti, kas var palīdzēt. O, tur kaut kas blakus ir, kas tas ir. Mēs ātri apskatāmies, aizbraucam, wow, kas tas ir, ja? Mēs to nebijām zinājuši. Nākamais, ka cilvēkiem vairs nepatīk braukt lielās grupās. Viņi grib tomēr tādu personisku attieksmi un arī tādu individualizēšanu šim ceļojumam. Senioriem atkal ir pilnīgi citas prasības, tātad viņiem ir ļoti svarīga šī pieejamība, dzirdamība, redzamība. Ja? Arī par to jāpadomā. Un, protams, šī sociālā un vidas apziņa, šis zaļais, Eiropas zaļais kurs un tamlīdz, arī tas mums jāņem vērā, ja? Un daudz citas lietas. Un, protams, tehnoloģija iespējas, kas mums ir dotas, kas mums ļoti var palīdzēt veidot šo pieredzi kaut vai ar tām pašām
motivācijas iespējām doties uz kādu vietu. Tātad. Te ir gan funkcionālā, gan inovatīvā, gan hedoniskā, gan estētiskā, gan sociālā. Tad dažādas šīs motivācijas, kas mums ļoti, ļoti var palīdzēt, ja mēs to visu darām lūk šajā te, digitālajā vidē, un kopumā tas viss varētu veidot šo lielisko pieredzi arī citiem. Un, protams, kādas tad tās interpretācijas darbības, kuras es vēlos te pašās beigās tā kā akcentēt? Pirmkārt, atrast, kur tas ir, kur tad mēs to pieredzi gūsim, gan nemateriālo, gan materiālo. Informācijas avoti, kas ir saistīti ar mērķa auditorijām, tātad pat taisnākiem kanāliem, kur mēs varam viņus atrast šos cilvēkus. Vērība pret vidu, vidi un vidas kontekstu, kā jūs teicāt pareizi par Jūrmalu, ka tie konteksti ir ļoti dažādi, ja? Ka mēs nevaram ignorēt šos kontekstus. Nekādā gadījumā mēs nevaram tā kā vienu atbīdīt nost. Mēs esam tādi zvejnieku tauti. Ja? Kāda te tev zvejnieku tauta apsties apkārt, kur te zvejnieki? Ja? Tieši tā. Nākamais šis autentiskums. Ar ko jau Jūrmalai arī problēmas ir ik pa brītiņam, it sevišķi es atceros 90. Gados, kā bija problēmas ar autentiskumu. Ilgspējas plānošana un, protams, kā jau arī Lulita teica, tie ir pētījumi un vēlreiz pētījumi, arī apmācības un sadarbība ļoti svarīga arī, protams, visu interesēto pušu starpā. Un kāda tad ir tie galvenie principi kultūras mantojuma interpretācijai? Apmeklētāja personiskās pieredzes respektēšana, par ko es teicu, ka tie nav apmeklētāji, tie ir cilvēki. Informācija nav tas pats, kas interpretācija nekādā gadījumā. Tas, ko mēs sniedzam, jā, ir atklāsme. Mēs dalāmies ar atklāsmi kaut ko. Mēs manifestējam kaut ko. Es esmu muzeja darbinieks, es taisu izstādes. Arī katra izstāde ir manifests. Ja? Ja tur nav manifests, kaut vai Purvītis ir labākais gleznotājs, tas ir manifests. Un mēs liekam pašu labāko, mēs neliekam to slikto zīmējumus kaut kādas skolas laika. Ja? Tad ir manifests. Ja? Tieši tāpat arī šajā kultūras turismā mums ir jāsniedz šis manifests. Piemēram, arī kaut vai, nu, padomu laika Rīga. A, ka Dievs, cik mēs drausmīgi dzīvojām. Ja? Tas arī ir manifests. Ja? Kādas bija tās hrušķovkas un kāda bija tie stāsti par to komunālie dzīvokļi un tamlīdzīgi. Ja? Un vēl kas ir interpretācija ir māksla. Māksla. Tātad kādam tā ir no dabas, bet kas ir mākslā definīcija? Tātad māksla var būt, nu tā, dievišķā dzirgs, tā cilvēka radošo spēja izpausme. Bet otra definīcijas daļa ir ik viens profesionāls poža veikts darbs, ja, kā kurpnieku māksla, kā friziera māksla. Kā tad to var iemācīt? To var iemācīties, šo mākslu var iemācīt. Un ir mērķis, ir nevis sniegt, nu tā kā instrukcijas sniegt šo informāciju, bet rosināt un iedrošināt atklāt kaut ko vairāk. Uzzināt kaut ko vairāk. Un vēl kas ir mums ir ļoti svarīgi šie kopaini, kopsakarība. Nevis vienkārši, tā ir 13. Gadsimta pils. Nu, labi. Jā, skaista. O, stili tādi un šādi gotika šādi. Nu, un ko tas, kāpēc viņi te ir bijusi, kāpēc viņi ir radusies, ko tā ir devus tā laika cilvēkam. Kas ir noticis vēlāk, kāpēc viņi ir drupas, jā, kāpēc viņi ir drupas, jā. Un vēl, kas ir ļoti svarīgi, atcerieties mūžam, ka interpretācija bērniem nav vienkāršota interpretācija pieaugušajiem. Un te man jāpiebilst, ka bija mani studenti mākslas akadēmijas. Mums bija tāds vingrinājums. Nu, sagatavojiet mākslas muzejā pie kādu no darbiem stāstījumu kādai mērķa auditorijai. Ja? Un tad studentes tik ļoti, protams, viņi zina materiālu, nav gatavojušās nemaz,
mēs stāstīsim bērniem. Un tad sākās ču-ču-ru-ču-ču. Un tās, tur tā ir tā iluzorā pasaule, tie pasaulīte tiek parādi, kāda iluzorā pasaulī. Bērns tādu vārdu saprot. Tad tur ir pilnīgi cits vārdu krājums, pilnīgi citi principi. Tu nevari bērnam stāstīt par ilvenāro luminiscensi latviešu monumentālajā glezniecībā, nekādā gadījumā, ja? Un līdz ar to arī šī interpretācija ir ļoti atšķirīga. Un, piemēram, mums arī muzejā ir vienkāršā valoda, ja? Kur vienkāršā valodā viss ir izstāstīts, bet tā nav bērna valoda arī. Tātad bērnu valodā tur mums ir jāņem pedagogs. Tā, kādi ir kvalitatīvas informācijas nosacījumi? Es tūlīt beidzu. Tātad tēma, ideja, kas ir organizēta, piemērota situācijai un baudām. Baudāma. Mēs atvainojamies, ka mēs sākumā bijām nebaudāmi, bet mēs baļo. Tāds šarms bija. Nu, un šeit ir ļoti skaista šī te kvalitatīvā interpretācija, kas ir poetry, angliski. Mērtiecīga, purposeful, organized, organizēta, baudāma, tematiska, piemērot atbilstoši situācijai un tu pats. Tu pats. Jo kas ir labākā metode? Metode esi tu. Jā, tātad tu pats esi metodi. Un kāds tu, kā mana māte teica, kāda esmu, tāda esmu, jā. Nu, protams, viņai nebija taisnība, vajadzēja bišķiņ labākai, bet nu nekas. Tātad, bet tai personībai ir jābūt klāt. Jo savādāk, nu, kas tā pa pieredzi, ka 3D. Nu, lūk. Un arī šāda par to stāstījums. Tātad būtība, pamatfakti, papildi informācija saistītās tēmas un nianses. Un būtība, tas tā ir tā unikalitāte, ja? Un es strāju virzos uz beigām. Un man liekas, tās arī ir. Un tā daudz. Es tā domāju, ka jautājumi būs ļoti daudz. Ļoti strauji pievirzījies beigām, bet paldies jau uzreiz. Nu, tad atkal virzāmies pie jautājumiem, rokas augšā. Nav vēl nevienam rokas augšā, bet tad atkal varbūt ļaujot jums iesildīties. Jautājums no manas puses, tu mazliet pieskāries bērnu auditorijai, un man varbūt papildot arī humo pilds piemērs par to, ka Latvijas Radio 1 ir ziņas vieglajā valodā. Un vienu dienu es ieklausos un saprotu, ka tās ziņas ir vienkārši lēni runātas. Vismaz, nu, varbūt tajā vakarā bija neveiksmīgi, bet tieši pievērs uzmanību par to, ka tas nav gluši tas pats, kā tu teici, vienkārši pielika deminitīvas klāt un bērniem būs uzreiz saprotams. Vai tu vari dot piemēru, kā tad labāk runāt ar bērniem, kā gatavot piedāvājumu bērniem turismu jomā? Turismu jomā bērniem, pirmkārt, lai tas ir bērnam redzams, sasniedzams un drošs, ja? Tad par drošību, jo ļoti daudz vietas ir bērniem nedrošas, ja? Turismā. Nākamais ir tas, ka, protams, ir, nu, es tā iedomājos, nu, ir kaut kāda pils. Nu, protams, ir kaut kāds tur pāšs vai tur kaut kāds locinieks, kas tur tad arī stāst viņiem to, kādā veidā. Tā kā no sava, it kā tā būtu viņa dzīve. Nu, kā viņš no rīta pieceļās, ko viņš dara, kā viņš tur zirgu tur nomazgā vai seglas uzliek. Un kas tas ir, nu kāds ir tas, tie segli vai kaut kas tam līdzīgs. Tad ļoti svarīgi ir no tās, stāstīt no tās personiskās pieredzes. Es formā. Tas bērniem ļoti patīk, jā. Nevis viņi darīja to, kuri viņi, jā, kas tie pa viņiem. Kas tur jāja, kas tur mazgāja zirgus vai kaut ko tam līdzīgi arī. Tad tā es pieredze ir ļoti, ļoti svarīga. Un to arī dara pirmo klašu skolotāju. Šī es pieredze ir ļoti svarīga. Man tante ir viens no retajiem cilvēkiem, kuri visu mūžu nomācīja tikai pirmās klasītes. Ja? Viņa no pirmā klase un tad nākamā pirmā klase. Iemācīt viņus apģērbties pašiem, iemācīt atvērt burtnīciņu, uzrakstīt pirmos
burtiņus un tamlīdzīgi. Un tas viss tika mācīts jau šausmīgi sen, un tas ir Montessori arī, jā, šīs te metodes. Tā kā, nu, tur ir, protams, metodes, tas ir pedagoģija, un tas ir jāskatās. Labi, bet dod jums vēl nedaudz laikā, ja jūs saldīties. Varat prasīt visu? Jā, arī pastāstīt kādu anekdotu, arī tā sastrīdēja. Ir, bet jā. Aldi. Nu, tad par tiem zvejniekiem vai par tiem? Par šķūņiem. Es neesmu bijis, bet tā kā es vienmēr esmu mācījies bļeberēt drusciņu angliski, man ir bijis tādi vai citi cilvēki jāvadā par Rīgu. Jo man ar Jūrmalu tas sakars ietikts ar manu tēvu, es Jūrmalā tagad strādāju, bet tas nu tā. Un tad, teiksim, dažādu citu zemju turistiem reizēm ir veselīgi, viņas izsist no līdzsvara. Zviedri vienmēr apzinās, ka viņi nāk no ļoti labas, pašas labākās varbūt zemes, un tad viņiem var teikt, nu jūs zināt, ka liela daļa Latvijas kādreiz bija daļa Zviedrijas. Redziet, tas bija tad, kad Stokholma bija Zviedrijas otra lielākā pilsēta. Tuliņ nākamā aiz Rīgas. Ko? Jā. Šitas nostrādā baigā. Jā, un tad viņi sāk klausīties, tad viņi sāk interesēt. Tad, teiksim, atbrauc kādi no Lielbritānijas. Nu, jūs zināt, ka bija tāda Kurzemes hercogiste. Hercogam nebija armijas, bet viņš centās ieviest sev sabiedrotos, tirgojās ar visiem pa labam, un tanī laikā ļoti vērtīga eksporta prece bija kuģu masti. Tos veidu arī uz Angliju, Lielbritāniju, sauciet kā gribat. Nu, jūs zināt tādu admirālu Nelsonu? Zināt Trafalgars laukumu? Nu, viņš tur stāv apmēram viens Kurzemes priedes augstumā. Ko? Un tad viņi klausās arī to pārējo. Un tad, teiksim, ļoti veselīgs Rīgā pasākums ir pateikt, ka Audēja iela ir pārpratums, jo tā patiesībā ir bebri iela, tur bija krūmi, purvi un tuksnājs. Un kungi iela vispār nav kungi iela, tā ir tā iela, kur zvejnieki tirgoja zīves, tā ir stiļķi iela, tikai nu, tas viss ar vācu valodu. Un pats ļaunākais, ka peldi iela arī nav nekas skaists, tur bija cūkstaļi ups malā. Un reizēm ar tādiem pārsteigumu momentiem jau turists atbrauc, nu tā, man tagad te stāstīs par to māju, par šo māju, par to slaveno personu un šo slaveno personu. Nu, es to jau visu zinu pacietīšu un tad iziešu pats. Bet tā, ka viņam to apgriež otrā, viņš tā izbrīnās un ir ar mieru paklausīties arī kaut ko vairāk. Bet, nu, laikam katrā vietā gluži nav šādu triku. Ir. Vai ir var ļoti rūpīgi jāmeklē? Tieši tā. Jūs esat reku ļoti labi meklējis par Rīgu. Nu, jā. Katrs profesionāls meklē savā roku, savā vietā. Tieši tā. Un šādas lietas atklājās. Ikvienā vietā ir kaut kāda noslēpuma. Ir kaut kāda skeleta skapība, jā. Viss kaut kas. Un to visu var interpretēt. Bet tas jāskatās, kam, ko un kā. Jā. Un arī, piemēram, nu, ja būtu tās zviedru tādas večiņas, tik šausmīgi simpātisks, vai jau jūs viņiem stāstīt par to otro lielāko pilsētu Stokholmu? Nu, pažēlota noteikti kaut kādā veidā. Arī tas ir ļoti svarīgi, kam tu to stāsti un kādā veidā, jā. Un, piemēram, man ir bijis īsākā ekskursija Vecrīgā 10 minūtes. Bija Statoil general direktors, un viņš bija arī Ford Eiropas prezidents. Un viņam bija 10 minūtes Vecrīgā. Mēs iegājām iekšā, iznācām ārā, pēc tam mēs iesēdāmies mašīnā, braucām uz Jūrmalu, pa ceļām es stāstīju, viņš izkāpa ārā krastā, paskatījās uz jūru, atkal mašīnā, un viņš teica, labi, būs labi. Nākamgad mēs brauksim ar ģimeni. Parasti mēs braucam tā, ka es dodu uzdevumu bērniem, viņi sagatavo stāstījumu. Mēs atbraucam, mēs dzīvojam 2 nedēļas, mēs visu apskatāmies. Jā, man patika. Atnāciet man līdzi uz to VIP zonu, es gribu pateikt jums paldies un uzaicināt jūs uz kafiju. Tā ļoti labi. Bet pirms tam man bija jāiet castings. Jo to organizēja, bija Forda Latvija.
Nu, un tur bija viens, šis Ford Latvija direktors bija tāds krievu kungs, es neatceros, kā viņš sāc, kurš bija labākais Latvijas vēstnieks, manuprāt, pasaulē. Tas, kāds tur prasa, es gribētu paņemt tam Norvēģijas karali, ne, Spānijas karali maizēs tīkrus un šņabi. Protams, mums ir labākie ikri Latvijā. Labākais šnabis, ne jau Krievijā, Latvijā ir labākais šnabis, ja. Viss mums bija labākais, kas bija, ja. Nu, un tātad šeit pēc tam, kas notiek? Tas bija 90. Gados. Pateicoties šim ģenerāldirektoram, notika Latvijas banku pasaules banku saiets, un mums izremontēja arsenālu. Lūk, 10 minūtes ekskursija. Tas ir briesmīgi, ja, kā tas dažkārt notiek kādas lietas. Bet es biju pārbīsies kā traka, man bija kaut kāds ģenerālmēģinājums, kaut kādi citi bija iepriekšējā dienā jāved. Un tagad pa to Jūrmalu mēs ejam un tie ārzemnieki un novilkuši nost kurpes un pa to Jūrmalu ieta. Un tur visi guļ, un karsta vasaras diena. Aiz pelēkā uzvalciņā ar zeķu biksēm kāšas. Un tagad arī no aizmugus un vēl viens tāds kungs. Man blakus ir, mēs tā ejam. Nu, ko, es saku, es nevilkšu tās zeķes no sveiņus. Viņš saka, es arī negribu. Es negribu vilkt tās kurpes no mēs ejam no aizmugurs. Saka, pēkšņi man uznāk tāds smiekli. Saka, vai tev nešķiet, ka mēs kā skalī ar maldaru? Un tie ar plikām. Tā kā ar šiem te lietām saistās arī ļoti jautras lietas ar gidu būšanu. Ar visādi, vispār dzīve ir jautri, ja tu paskatās. Man šķiet, ka mikrofons tagad pie Gitas, vai ne? Itiņa lūdzu. Paldies, Astrīd, par stāstu. Paldies, mēs varētu stundu vēl klausīties jau prezentāciju, kur vēl jautājums. Man nav pat īsts jautājums, man varētu varbūt tāda refleksija, bet varbūt jūs varētu man pretī reflektēt uz to. Mēs šobrīd ļoti mēģinām mudināt, lai nemateriālo kultūras mantojumu arī vairāk iestrādā turisma kaut kādos produktos, un tas ir Latvijā joprojām vēl tāds ļoti zaļš lauciņš, izņemot suitus un vēl tur drustiņi vēl kaut ko. Pasaulē tas jau tiek sen izmantots, UNESCO konvencija, nemateriālā kultūras mantojuma aizsardzībai šobrīd diezgan daudz arī diskutē par to, kā nodrošināt, lai tradīcija turismas nesagrauj vai, teiksim, neapdraud. Un es domāju, labi, ka mēs tik tālu varbūt neesam vēl nonākuši, lai gan šur un tur tās tāda maza signāliņa jau parādās. Kā jūs domājat, kā mēs varētu aizsargāt to? Jo tas mantojums ir ļoti trausls nemateriālais. Un ļoti, ļoti ātri mēs varam to mazo robežu pārkāpt, un tad vairs pat īsti atpakaļ ceļa nav. Jā, ne tikai bezgaumība, tur arī nu, kaut kā tradīcijas deformācija mazliet var notikt. Nē, viņi noteikti notiek tā tradīcija deformācija, tur tas ir neizbēgami, jo tradīcijas ir dzīves. Bet, lai tas nav tādā, nu, patiešām sliktas galvas līmenī. Kas ir pirmkārt ļoti svarīgi šim nemateriālajam kultūras mantojumu? Ir kā tāda pretruna, ir kā materiālajam tas ir vajadzīgs. Tas ir finansējums. Tas ir finansējums, pirmkārt, izpētēji. Otrkārt, tas ir finansējums ieviešanai. Jo cik var paļauties uz brīvprātīgo kopienu darbu? Turisms tā ir tautsaimniecība. Un tautsaimniecība nedrīkst balstīt uz brīvprātīgu darbu. Tā ir jābūt strateģiski plānotai. Un ja mēs gribam ieviest šo nemateriālo kultūras mantojumu mūsu turismā, tad par to ir jādomā jau tādās lielās līnijās ar noteiktām politikām, ar noteiktiem nolikumiem, noteikumiem, lēmumiem un tā tālāk un finansējumu, kas tam visam sako. Jo tāpat mums ļoti patīk, ka no turisma nāk nauda, bet tā viss var aptrūkties, jo tam produktam ir jāiet līdz laikam. Es tevi tomēr diezgan daudz tās bildītes rādīju, ja, ka tomēr ir jāveido viņš piemērots, nevis tikai, mums ir. Nu, mēs neesam Itālija, mēs neesam Roma, ja, kur viņiem ir pilnīgi viena alga, vai tas viens turists atnāks vairāk vai mazāk. Ja. Viņiem tik un tā viss nāk skatīties. Un to tualeti kolizējā viņi arī piecietīs, jā, jo viņi ir tur, ko redzēt. Mums nav tik ļoti liels tas kultūras mantojums, ne materiālais,
ne arī mēs esam promotējuši to nemateriālo kultūras mantojumu, no labu uz Jāņiem atbrauks. Ko mēs viņam dodam pretī? Ja? Visi ir saklausījušies ja, par tiem Jāņiem. Kas tad? Es gribu braukt uz Jāņiem. Es saku, ko es viņam varu piedāvāt? Tikai savu lauku māju, kur mēs absolūti esam pilnīgi kičīgi. Ja? Un mēs cepam to šašliku. Ja? Un ko var darīt? Jā, jo jā, tā ir. Tieši tā. Tam ir jābūt plānotam un finansētam. Jā. Bet varbūt es mazliet paturpināšu arī to Gitas iesākto, bet kā tomēr nepārkāpt to trauslo robežu, kur mantojums tiek komercializēts tajā sliktajā izpratnē par to, ka vairāk nodara pāri, kā nes labu? Tā arī spēta, protams, uz kā mēs varam balstīties. Tas nav tā kā pieņēmums. O, mēs kaut ko dzirdam. Un tā varētu, tas varētu būt ļoti labs kultūras mantojums. Un tagad mēs viņu izmantosim. Nē, nekā nebija. Tas ir gluži tāpat kā ar stāstu. Mums ir jāzina, kurā gadā tad tā turētas roze ir dzimusi. Mums ir jāizpēta tas viss, lai mēs varētu stāstīt to visu. Tad tam visam apakšā ir izpēte. Nu, vismaz kādā anekdāte palūks, vai tas trīt? Nē, anekdotes, paldies, es jau esmu sastāt. Parasti anekdotes stāsta kaut kādā sakarā, vai ne? Un tā vienkārši pastāstīt anekdotu neviens nekad nedar. Kārtīgs anekdotes stāstītais tā nedar. Bet kāds stāsts no tās gribas vienas tādās? Par kultūras mantojumu kaut kas tāds? Par kultūras mantojumu? Nē, nu tad es jums varu pateikt tā metodu, kā tik galā ar neapmierinātu klientu. Tā nav anekdote, tā ir metode. Tātad ir neapmierināts klients. Jūs saņemat visu savas dvēseles spēkus un palūdzat viņam izstāstīt, par ko viņš ir neapmierināts. Jūs klausaties un atslēdzat savus nu, tā kā nervus. Necentieties nekādā brīdī viņu pārtraukt. Nedrīkst pārtraukt. Ir jāļauj viņam, lai arī visa dvēseli jums kliedz un grib pretoties un teikt, nē, nē, tā nav taisnība. Nē. Viss jūs noklausaties. Un tad seko vēl viens mazohistisks gājiens. Jūs liekat viņam, bieži vien ar šo pietiek, ka viņš izstāst un ir. Bet ja viņš ir vēl neapmierināts, tad jūs liekat viņam, uzdodat jautājumu, kaut ko jūs neesat kā sapratusi no šīs stāsti. Ja? Tad liekat viņam vēlreiz visu to pastāstīt. Ja? Nu, tagad jau jūs tā kā mierīgāk to visu klāsties, jūs tā klāsties, starp citu strādā, lieliski strādāši. Jūs klāsties un centieties visā tajā stāstā briesmīgajā. Atrast, kam jūs varat piekrist. Tas notika pirmdien, nu, jā, tas bija pirmdien. Lūs piekrīt, ka tas bija pirmdien, un patiešām bija liels vējš. Jā. Tātad jūs jau it kā nostājaties viņa pusē. Jūs vairs neesat pret... Tātad jā, jūs piekrīt, pilnīgi piekrīt, ka bija pirmdien un bija tā. Ko mēs varam darīt? Un tad ir jums aizdomā, kādā veidā jūs risināsiet šo problēmu. Nekādā gadījumā neļaujiet, kā kultūras organizācijas pārstāvs, klientam izlikt to savu variantu, kā viņš domā, kā vajadzētu. Nē, mēs piedāvājam. Šādu risinājumu. Līdz ar to jūs uzvarētājs viss. Bet tā nu, klausīšanās ir briesmīga. Tā tiešām ir briesmīga. Viss tavs organismus pretoja. Tā bija galvenā anekdota. Jā. Paldies.